Zini, redzi mani? Nē. Tā, tūlītās. Kur te var to kameru ieslēgt? O, šitais būs interesanti dāmas, un piesprādzēties. Kur var kameru ieslēgt? Pasaka man būs. Nu, taču, vecī, tu jau esi cik laivs nostrādājis. Kur tu man tagad stāsti? Kur ir, jā. Nu, sveiks, jā! Nu, čau, es te tikko kā par tevi runāju, droši vien jau dzirdēju, vai ne? Jā, jā, es te kaut kā, mēs beidzu savu laivu, es ieraudzīju, kad runājām. Klausies, jā. Nu nevajag šitādas muļķības izplatīt, jā, es īstenībā neko tur, principā tas ir ļoti vienkāršs darījums, kas nav galīgi sarežģīts, jā, jo mēs pirmkārt neprasam naudu cilvēkiem. Ja es tev varu uzdot jautājumus, un tu man atbildi uz tiem jautājumiem, mēs tā varam sarunāt? Konkrēts jautājums, nu, konkrēts atbildes. Es arī runāšu, jā, tā kā es stāstīšu, tā kā mēs tā... Nē, nē, saprotu, tajā brīdī, kad tu runā, tu vienkārši ļērksti, nu, tu tā patās kā... Ok, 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 davai, uzdod man jautājumu, davai. Jā, konkrēti jautājumu, tātad. Šitās tās salas iegādē, tu saki, ka tu te, restīvi, tiek plānots savākt 55 miljonus eiro, ja es saprotu, pareizi? Nu, dolāri. Dolāri, ok, lai būtu. 55 miljonu dolāri, tas ir salas iegādē, ja? Jā. Un tad tu saki, tev vēl tur piemet kaut kādu pusi, kas ir tā otra puse, kas ir tie, kas tev piemet, otra pusi? Banka. Kura banka? Kāds ir nosaukums tajā bankai? Es esmu gadiem meklējis banku, 4 gadus pētījis salas, un tas ir komerces noslēpums. Bankas nosaukums ir komerces noslēpums? Nu, bet loģiski. Tā jau ir plīka diršana. Bankas, kuras nosaukums ir rakstīts viņas, uz viņas durvīm lielām. Tā ir, tas ir... Es vienkārši to nestāstu tev. Es esmu 4 gadus meklējis banku, kur iedos mums naudu tajā reģionā. Kāds ir bankai ieguvums no tā, ka viņi iedod tev? Pagaidi, ko viņi iedod? Otrus 55 miljonus vai pusi no šiem 55 miljoniem? Ko viņi iedod tieši? Pusi, tātad tavs uzdevums ir savākt, nu tātad 25 ar pusi, nē, pagaidi, 22 ar pusi miljonus. Jā, jā, jā. Kroši, 27 ar pusi. Jā, 27, sorry, matemātika no galvas uzreiz nav tā stiprākā. 27 ar pusi ir tavs uzdevums savākt un 27 ar pusi ir tātad jāsavāc ar bankai, ja? Nu, vispār mēs gribētu savākt visu summu bez bankas. Ok, labi. Ko banka dara? Banka dod aizdevumu vai ko viņi dara? Aizdevumu pret ķīlu. Aizdevumu pret ķīlu. Labi. Un tālāk tad šos visus 55 miljonus tu ieguldi, lai nopirktu salu, ja? Nevis es ieguldu, mēs maksājam pārdevējam par šīs salas iegādi. Tu maksā pārdevējam par šīs salas iegādi. Ok, super. Tātad visi 55 miljoni, kurus tu esi ieguvis caur visiem šiem te investoriem, caur visu pārējo, tu novirzi tātad šos 55 miljonus bankas, nu, restīvi salas iegādei, vienalga no pārdevēja vai no valdības vai vienalga kā. Zem kuras valsts šī sala atrodas? Fidži. Zem kuras? Fidži. Ok. Tu saproti, ka tā nav atsevišķa republika. Tu esi pakļauts, tu nopērts nekustamo īpašumu Fidži valstī. Klausies, ja? Cik tu īpašumus esi nopirts, izstāst man? Pietiekami. Neuztraucies. Nu, izstāst, cik, nu, kongulāks, nu, nestāst. Kāpēc tu man uzdod tagad pretjautājumus? Tu atbildi, nu, ot, reāli, es tev uzdevu, ot, tagad es tev uzdodu normālus, konkrētus jautājumus. Tagad tu kaut kādu muhļumā brekļi. Tu taču skaidrs saproti, ka tās zemes gabals, tas ir vienkārši nekustamais īpašums, kas ir zem Fidži valsts, vai ne? Tā nebūs jauna valsts, pareizi? Bet loģiski. Kur tev to jauna valsts? Nu, tu sauc Jaunlatviju par jaunu valsti. Nē, dēls, nē. Tu bišķīt nesauc mani par dēlu, vecīt, tu esi ļoti tālu no manu fātru, bet atslāpst. Tu bišķīt kaut ko jauc, tu esi vienkārši neiesiedzinājies. Nē, tā premisa, kā tu pārdod, tu saki, šeit viss ir slikti.lv, braucam tur uz kaut kādu neapdzīvotu salu, kur būs pilnīgi citi jauni likumi, kuras tagad es izdomāju, un tavai maucam uz turien, tur būs 0 PVNs, tur būs vēl viss kaut kas, vēl visāds huiņas, tu vispār zini, cik Fidži ir PVNs? Es zinu, cik Fidži ir PVN. Cik Fidži ir PVN? Kāda ir PVN likma Fidži? Sākot no 9%. Sākot no 9%. Kādā veidā uz tavas salas PVN likma būs 0%, man izstāst? Mēs izmantojam uz blokķēdes bāzētu valūtu, un principā no tādiem barteru darījumiem mums nav jāmaksā PVN. Blokķēde, jā. Uz kā tu bāzēsi to blokķēdi? Tagad nesprot. Par ko tu ņirsti? Blokķēde nepastāv, bitcoins nepastāv. Nē, pastāv blokķēde. Uz kā tu viņu programēsi? Uz kuras valūtas bāzes tu viņu programēsi? Izdomāsim Ethereum vai kāda cita. Izdomāsim.
Aha, jā. Super. Tu kaut reizi esi ar bloķēdēm? Paga, man tagad tev jāpasaka, mēs tagad tev jāpirkt tos. Protams, nē, nu, bet loģiski. Tev, pagaidīt, tu vāc 20 pāri miljonus. Tev, blini, jābūt šitām, šitām lietām visām, nu tā kā sakārtotām. Tik, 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 tik. Nu pagaidīt, bet mēs tagad, tagad premises, mēs... bloķēdes bāzes valūtas. Nē, nē, tu, tev ir kaut kāda vispār poņa par to, kā top šīs kriptovalūtas? Klausies, draudziņi, es esmu, teiksim tā, man agrāk bija lielākā grupa, mēs rakstījām par kripto, man ir Man ir bijusi aktīvākā kripto grupa Latvijā. Nu, kur tu pēc tam pārdod, bet vai tu zini, kā programēt kriptovalūtu? Jaunu kriptovalūtu. Kāpēc man tas ir jāzina, tu man izstāsti? Ja bet... ja, pagaidi, sanāk, ja mēs tur taisīsim autoservisu, man jābūt automehāniķim? Nē, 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 nē. Es tev varu vienkārši, nu, es tev varu mazlietiņās iestarpināt visā tajā pasākumā. Kā vispār tu topi jaunas kriptovalūtas? Jo tāpēc, ka man pašam šeit patās bija kriptovalūtas rakšanas šitā te ferma, es ar viņām esmu bijis diezgan paurbies cauri. Labi, bet ko tu gribi man pateikt, ka visi, kas tā kriptovalūtas, viņiem jāzīt? Tu kriptovalūtai nevar vienkārši tā, vienkārši vili-nili radīt kaut kādu vērtību. Klausies, Lai radītu kriptovalūtu, ir jābūt... Kas to dara, man ir jau kriptovalūtas. Tā nekā nav, draugs, mīļās. Tu tur, vecīt, pļūts vairāk nekā saprašana. A, pagaid, ko tu konkrēti, kas tieši, ko tu man gribi pateikt, kad es nevaru uztaisīt savu kriptovalūtu, noalgojot cilvēkus? Tu vari uztaisīt savu kriptovalūtu, bet viņai būs visu, nulis... Viņa ir? Nav visu, viņai būs nulis vērtība. Bet man nevajag, vai vērtība? Viņai ir vērtība, mēs norēķinamies ar savu kriptovalūtu. Tur uz vietas cilvēks atbrauc, samaksā, jā? Apmaina pret tokeniem, ļoti elementāri. Ok, labi, viņš samaksā pret tokeniem, bet ko tieši viņš iemaina pret tokeniem? Nu kā, nu viņš iemaina naudu, tu vari samainīt naudu pret tokeniem. Ā, nu skaidrs, tātad tev ir vajadzīga nauda, lai viņu varētu tālāk apritē palaist. Tiklīdz... Nē, man personīgi nauda. Nē, ne jau, tev, nav, ne jau vajadz... tev, bet tam konkrētajam cilvēkam, kurš pēr šo tokenu, viņam ir vajadzīgs, reāls finansiāls līdzeklis, nu tātad... Neatkarīgi no tā. Tikpat labi, tas pat varbūt ēters, jā, bet realitātē viņam ir vajadzīgs, nu, principā dolārs vai eiro, lai viņu varētu iemainīt pret tokenu. Jā, nu, to var izdarīt virtuāli, nu, principā mēs centīsimies, ka to izdara virtuāli. Jā, draugs mīļies, nu, tāda, tā ir tāda bišķi pasaku pasauli, bet lai būtu Kāds pieņemsim... Kāds pasaku pasauli? Kas tieši ir pasaku pasauli? Nu, klausies, ko pieņems, tu puķi? Pieņemsim, ka tev tas izdosies. Pieņemsim, ka tev tas pieņemsim? Izdosies. Kas tieši neizdosies? Kriptovalūtu uztaisīt? Sūc ar visu kriptovalūtu. Tā ir mazākā no tavām problēmām. Ok? Tagad tev ir... cik iedzīvotāji ir... Cik iedzīvotājiem tas projekts vispār tiek radīts? Nu, skatīsimies. Mēs sākumā paredzējām, ka pirks pa vienam, diviem, trīs gabaliem pērk pa 40, 50, 80, 200 gabaliem. Jā, jā, protams. Notam. Tāpēc es nevaru pateikt, cik tur cilvēki konkrēti būs. Varbūt būs... Sākumā likās būs daudz vairāk, nu tagad ir tā, ka cilvēki pērk tos lielos gabalus principā, nu viņi varbūt arī mazāk. Nu aptuveni, nu nezinu, nu 10 cilvēki tie būs? Nē, es domāju, tie būs nu virs 10 tūkstošiem cilvēki plus minus. Virs 10 tūkstošiem cilvēki, cik liela ir tā sala, cik liela ir tā salas teritorija? 400 hektāri. 400 hektāri. Lai 400 hektāros ietilpinātu 10 tūkstošu cilvēkus. Tu aptver, kāda ir vajadzīga, nu, cik liela ir investīcija infrastruktūras iekā... infrastruktūras... A, kur tev sola infrastruktūra tur tagad izstāst? A, ko tu jūs tur darīsiet? Kakāsiet zemē un ar lapām dibenes laucīsiet? Kas, tu, es tev varbūt vajadzīga... dzirdēt par tādām bioseptika akām. Esi dzirdējis, es pats esmu tādā mājā okay. nodzīvojis vairāk kā 10 gadus, principā... Un cik maksā tādas bioseptika akas vienas? Viena bioseptika aka maksā kaut kādas, tur, es nezinu, 1500, skatoties, kādas tu pērc, skatoties, kur tu pērc, cik daudz tu pērc. Bioseptika, es pats esmu Mārupē nodzīvojis tādā mājā 10 gadus, kur bioseptika aka ir, jā. Skatoties, kādas tu pērc, tu vari viņas izmantot. Cik tu teici, aka tāda izmaksā? Sākot no 1500 eiro. 1500 eiro. Reiz 10 tūkstoši iedzīvotāji. Labi, nu, pieņemsim, ka nebūs 10 tūkstoši iedzīvotāji, pieņemsim, ka tev būs 5000 mājasaimniecības. Nu, orientējuši. Tātad tas jau vien tikai, lai septika sākas katram atsevišķi salikt. Nu, tu tās pareiķināsim, cik tas ir miljoni. Tu pamuļts, tev nav jārēķina, jo katrs pats atsevišķi. Es neesmu pamuļts. Tu esi totāli pamuļts. Pamuļķi ir tie, kurus tu mēģini uzraut zārā, vecīt. Klausies, tu saproti, ka neviens viņiem nelika tās bioseptika akas. Tu pats nopērts... Nu, bet tu saproti, ka miljoni. Tu pats nopērts mikro māju, un tu pats liec sev tos bioseptika akus, man tur rādi savus muļķības. Es to saprotu. Tu pats viņu pērts, neviens sev ko tu viņu nopirksi? Ar kriptovalūtu? Kur tu viņu dabūsi? Tu viņu uz tās salas saražos to bio...
to bio mēslu vai vienalga, ko tu saproti, ka tur apkārt ir apbūvēts salas, kur dzīvo Fidži iedzīvotāji, kur ir sapirkuši tieši tāds pašs bioseptikaks un tieši tāds pašs uztaisīšs. Tā ir salu republika, kur ir ļoti elementāri piegādāt visu, ko tāpat kā... Nē, tur nekas nav elementāri, draugs, mīļies, tur ir daudz lielāks uzsanojums visām tām lietām. Cilvēki ir pieraduši pie tā, ka tik rīta dārgās tās pasūt, es no Ķīnas sūtu konteiners, pats pasūt, mēs pasūtam kaut kādas akas kopirkumu uztaisam ļoti elementāri izdikt. Tu gribi pateikt, ka nevar uz Fidži salu aizvest bioseptiku aku? Es nesaku, ka nevar. No, tā ir tikai viena no komponentiem. Skaties. Es saku, tā ir tikai viena no komponentiem. Kas ir tas, ko tu soli? Pa cik naudiņām tagad es varēšu pārvākties pie tevis uz tavu brīnumu zemi? Brīnumu Latviju. 1380 maksā viens gabals. 1380 maksā viens gabals. Un tā ir tā premisa. Tu jau nevienam nestāsti, ka klausies. Tev vajadzēs nopirkt septika sāku. Tev vajadzēs nopirkt. Labi, tu tur stāsti, ka tev vajadzēs māju nopirkt pat 2800, ja? Kas ir, respektīvi, kas tur droši vien ir pliks kāpus. Tev Rīgā kaut ko kāds stāsta Latvijā, ka tu pērci zemi, ka tev vēl vajadzēs to un to. Mēs pārdodam zemi. Zemi nevis Jā. Kaut kādu aku. Mēs pārdodam zemi un Jā. Viss. Un tas ir tas, ko mēs pārdodam. Viss, amen. Un jaunu valsti mēs arī nesolam uzreiz. Mēs sakam, ka būs, mēs veidosim. Ā, nu skaidrs. Ā, nē, tādā gadījumā visticamāk tev izdosies. Jā. Nu, ja tu tiešām neesi džeks, kurš vienkārši muhļī, visticamāk tev izdosies. Tu nopirksi Vecī, salu. Kad es esmu muhļī savos 18 gados? Okay. Bet tagad es saprotu, ko tu dari. Tagad es saprotu, ko tu dari. Tu nopirksi, kad es esmu muhļīs, blie, ko tu te pļūti, vecēji. Nē, nu pastāsti, ko es esmu muhļīs konkrēti. Tu nopirksi salu, sadalīsi viņu reizinātājos, iedosi džekiem, kuri tev ir katrs samaksājuši tur pa cik tur štuka 300 vai ko tur, kaut kādu, tur nezinu, čupu paņemsi droši vien tev, sev komisijās un das vidaņē. Esiet laimīgi dzīvojiet. Zaši biznes. Aizbrauc, bļaļ, džungļos tev ir tagad pa štuku 300 vai cik tur, nezinu, 15 kvadrātmetri, bļaļ, kas maksā patiesībā tur visticamāk, bļaļ, 2 eiro kvadrātmetrā. Vai ir 2 eiro kvadrātmetrā? Es atvainojos, ja ir 400 hektāri, 200 hektāri paliek parks, 100 hektāri brīvi, 100 tiek izpārdoti ar infrastruktūru, 25 hektāri paredzēti. Kāds ir 2 metrā? Mēs samaksājam, principā tas ir 38% virs pašizmaksas, cik mums vajag, lai mēs šo salu vispār iegādātos. Un nevajag, zini, tā sēkli skatīties uz lietām cilvēkiem. Es pats tur taisos dzīvot. Es to sēklu lecīt, esmu uzņēmējs. Es saprotu, kāds īpargriežās. Es pats sev māju dotajā brīdī ceļu. Tas viss, ko tu tur stāsti, ir, bļet, tāda kāds tūfta vienkārši. Kāds konkrēti nosauc faktu? Mikromāja nevar pa 2800 iegādāties. Tu neesi laikam skaties, cik maksā mikromājas. Es esmu savā čatā, tu neesi manā čatā. Nē. Mikromāja, es nezinu, kas tā ir pa mikromāja, kur var pa divām. Daudz, Tas ir vienkārši parasts konteiners, ierakst Alibaba. Konteineru house, tas ir parasts konteiners, bet Ķīna viņus ļoti labi apstrādā. Tas ir kā dārs būdu, tu vienkārši pasūti gatavu no Ķīnas. Viss tur ir gatavs uzlietas un ņem dzīvo tā, tagad dara ļoti daudzās pasaules malās, valās un valstīs un visur citur. Klausies, vecēs, kad tu to visu realizēsi? Principā mēs derības. Plānojam... Uztaisam derības. Ko tad? Nē, kaut gan nejā, ko es tev tur varu piedāvāt. Tas būs tāda piķa izkāsts no cilvēkiem, ko es tev tur varu piedāvāt. A, kāpēc izkāsts? Tu pasaki kaut vienu iemeslu, kāpēc es kaut ko būšu izkāsts. Es tev tikko kā pateicu jau astoņas, bet tu tur kā viņus vienkārši... Nu, tu pat neatbildi uz viņiem. Es tev vēlreiz stāstu. Tu man prasīji par mikromājām, es tev tikko Nē, pateicu. Tu tikko kā pats man teici, tur vajadzēs infrastruktūru uzbūvēt. Bļaļ, kādu infrastruktūru? Ko tu morko, kad es tev teicu infrastruktūru? Es teicu, ka mēs 100 hektāru. Tu man teici, tev ir 400 hektāri zemes, 100 hektāri ir, bļaļ, ko viņi zina, kas tur 100 hektāri apdzīvojumē, kur būs infrastruktūra jāuzbūvē. Tikko kā es tev to visu, bļaļ, tikko pats tu man to teici. Tagad tu pats pļūtīji savos, bļaļ, vārdos. 100 hektāri? Ir paredzēta tā pilsētiņa, kur mēs ceļam visi mikromājas. 25 hektāri tiek atstāti ceļiem, servitūtiem un visam pārējam. Ok. Kā tu ceļus tur uzbūvēsi? Ar, nu, ar kriptovalūtu? Citām salām tur ceļi nav, ko viņi tur pa kokiem rāpo. Nē, bet tas kā tu viņus uzbūvēsi? Tu saproti, tās salas nav uzbūvētas vienā dienā. Bļa, tas ir tur tu cilvēku simtiem gadu dzīvo un to dara. Asfaltēt tagad celt. Tad 400 hektāri mums tur pat automašīnas neplānojās. Tie ir 400 hektāri. Tur tu saprot, tas ir zemes ceļš, nocērt kokus un izcērt ceļš, tas ir elementāri. Sarežģīti, jā, pa sarežģīti priekš tevs, jā. Mežos arī šitien Latvijā ceļš necērt, jā. Vēlreiz? Mežos Latvijā šeit ceļus necērt, jā.
nav iespējams. Nē, nē, ceļus, nē šeit izveidot ceļus. Kur problēma tad ir? Tikai cik maksā ceļš šeit kvadrātmetrā? Klausies, pirmkārt, nodzāģēt kokus nemaksā tik dārgi, kā varbūt varētu likties. Un vēlreiz, mums jau tur mašīnas nebūs. Mums ir tā, kas jau tur iestrādīja. Jā, kas ir darba spēks? Paši iedzīvotāji? Paši investori? Paši hujārīs to visu? Fidži, tu vari dabūt darbiniekus, viņi salīdzinoši lēti, ir Fidži ir ar citu salīdzinoši nabadzīga valsts, nav viņi tur super bagāta valsts. Un visi tie Fidži džeki, kas, jo saprot, pirmie cilvēki, kas brauc, tev ir savs zemes gabals. Tieši tāpat kā Latvijā tev rekur uztaisa topogrāfiju, parāda, tev ir savs zemes gabals, ņem dzīvot savā zemes gabalā, uzcelt kaut kādu mikro māju, kādu tu vēlies un viss. Līdz tam tie kokmateriāli, viņi jau tur ir ļoti vērtīgi. Viņus jau ir cilvēki, kas labprāt vienkārši apmaiņā pret to, ka to koku atdod mums materiāliem, mēs tev nocirtīsim. Kas tur ir pa kokmateriālu? Kas tas ir pa koku? Kas tas ir par koku? Nu, kas tur ir, nu pa mēžu, nu kas, palmas? Nu, kas ir vērtīgi kokmateriāli konkrēti? Nu, ja jau tu tā saki, tad znači, tu visu papētīsi to visu. Kas tie ir par kokmateriāliem, kas tur ir vērtīgi? Palma taču nav vērtīgs kokmateriāls, tā ir zāle. Nē, no palmas neko uzcelt nevar, jā? Ne mēbeles, neko, kur krēslu nevar uztaisīt, neko, jā? No palmas? Jā. Ko tu tur pļūti? Nu, kādas tev mēbeles no palmas? Klausies, tu nejauc ar šitiem bambusiem, tu jauc, tu pļūti. Nē, nē, es nejauc ar bambusiem, točina, nē. Palma ir normāls koks, palma ir, palma ir super lēts materiāls tajā galā, točina. Labi, bet tu vari taisīt no tā koka kaut ko, tu vari taisīt vienalga koka. Tikko kā mēs pieskārāmies jau konkrētāk bišiņtai tēmai, tiklīdz es tev saku, zini kā, šajā brīdī, nu es saprotu, tu savā galvā salicis kaut kādas schēmiņas, tur blēd, viss tur baigi kruti, jā. Jā, tu gribi teikt, ka prasu, nav iespējams salā zemes. Tiklīdz es tev prasu konkrēti, kāds kokmateriāls būs, a, kas ir vērtīgs? Kāds kokmateriāls? Es esmu galvnieks. Tāpēc tu man stāsti, uzdod man konkrētus jautājumus, kas konkrēti tev nestrādā. Es tev reku parādu, kas konkrēti nestrādā. Es esmu attīstītājs, man pilnīgi vienalga, ko no tā palmas var uztaisīt. Attīstītājs, es, nu, zin kā, es visticamāk es ticētu tā, ka tu esi, kā lai tev saka, bļēns? Zin kā, bet tu man pasaki, tagad tu gribi teikt, ka es nevaru aizbraukt nopirkt uz kādas salas zemes gabalu? Vari, bez šaubām. Nu, a kur tad ir problēma? Jo reāli tas ir tieši tas pats. Priekš kam tu esi vajadzīgs tādā gadījumā kā starpnieks? Tāpēc es taisu šo projektu Jaltvi, kur mēs veidojam, kur mēs latvieši savācamies, veidojam savu komunu, tie, kas grib. Mēs jau nespiežam nevienam, mēs sakam tie, kas vēlas, mēs bet vienam nebrūkam virsū, kas grib tur un vēl kaut ko, kam tur uzspiežam. Mēs vienkārši tie, kas vēlas, tie pievienojas, ļoti elementāri. Jā, jā, tieši tā. Es bet arī... tu pasaki, no? Nē, nu tikko kā tu pats jau nonāc vairākās. Tad mēs nonācam, ka tā, ka var nopirkt zemes gabalus. Tiklīdz es tev uzprasu konkrētākus jautājumus. Es saku, kas tā ir par banku? Par kokiem tu man var neprasīt, es nezinu, un man neizinu. Nē, nē, es tev prasu vat tagad jau pa tavu tēmu. Kas tā ir par banku, ar kur jūs sadarboties? Komerc noslēpums. Bet tu redzi, ka komerc noslēpums. Labi, kāds ir arguments tam, kāpēc tas ir? Kāds ir arguments tam, kāpēc tas ir komerc noslēpums? Nu, paskatieties, tagad mums kāds skatās, kāds cits latvietis, ja? Viņš izdomā, es arī gribu nopirkt salu, tagad Ernests tur pasaka, piemēram, Lloyds banku, viņas dod Fidži reģionā salu, super, es aizēju nopērku, ja? Kāpēc man tas ir jāstāst? Tās ir muļķības. Kāds muļķības, tas ir ko? Tas ir tāds bērnu arguments tagad, tas, ko tu teici. Jā. Nē, nu viennozīmīgi, nu, jebkura banka vai nu viņa dod vai nedod. Šajā gadījumā neviena banka tev... Bet kāpēc man jāsaka, kura ir tā banka? Saproti, neviena banka tev nedod uz klikšķīšu, vienkārši es te tagad izdomāju, pazvanīšu no Latvijas. Kāpēc uz klikšķīšu, mums ir pārums bijuši jau cik ilgi un... Tieši tā, tāpēc tev nav no kā mīsts, tev ir ieguldītais darbs un kapitāls, tātad šis ir tās pārums, kurus tu esi vedis jau ventākos mēnešus, vēl kaut ko. Tas tev nav tā, jebkurš te izdomās, tagad es tev nokupēšu. Kāpēc man tev jāsaka, kur ir tā banka? Tu konkrēti pasaka, kāpēc man tev jāsaka? Lai es varu tai bankai piezvanīt un paprasīt, klausties, jūs sadarbojaties ar tādu LLC, tur pīrāks un ko? Nu, vienkārši uzprasīt viņiem. Un tam mēs izstāstam, un viss pārējie, kas grib iegādāties savu, paņem arī to pašu banku. Tas ir darbs. Nē, atrast, nē. Viņiem būs tas, jādara tas pats, kas tev ar šo banku. Viņiem būs jāiebrauc, jārunā, jāpārliec. Nē, viņiem saka, man būs jāatrod tā banka, jo atrast to banku starp visām bankām, tas ir diezgan liels darbs. Nu, redzat, dārgie draugi un draudzenes, tiklīdz es uzdodu konkrētus jautājumus, tā atbildes nav. Bet loģiski, ka tev neviens, es to nemūžā nevienam neteikšu, kas tā ir pa banku aizmirsti. Jā, man nebūtu nekāda problēma pateikt, kāda banka man, ja es ņemu bankā kredītu, man nekāda problēma nav pateikt. Jā, tu ņem tā savu cīci, ko tu tur ņem, tad protams nav problēma, bet tad, kad tu to banku meklē gadiem, tā ir problēma. Ok, labi, tad man tev ir jautājums. A kas atdos šo kredītu bankai? Tu? Vai tie, kas, vai kredītāri?
Mums ir zemes gabali, šie te 100 hektāri izreikināti, ja mēs viņus varam izpārtot par 55 miljoniem. Šos te 100 hektārus, attiecīgi, 75 hektāri ir izpārdodamies, 25 hektāri paliek ceļiem. Tātad, attiecīgi, ja mēs sakrājam ātrāk nekā izpārt, varbūt mēs arī bez kredīta nopirksim, skatoties, cik ātri mums būs investori. Un, principā, reķin, mēs jau izpārdodam daļu. Daļu izpārdodam, un principā, visu par otru pusi mēs izpārdodam varbūt ilgākā laikā, un par to arī atdodam šo te kredītu ļoti elementāri. Labi, bet kas uzņemās kredīta saistības? Kas ir tā institūcija, kas uzņemās šīs kredīta saistības? Nu, tas ir sāles īpašnieki. Tas ir tu? Jaunie. Jaunie īpašnieki. Nē, tas ir, mums ir, okay. ir plāns sekojums. Jā, es klausies, kur tu jau iebrauc bišķiņā sauzās tādā gadījumā līkuma priekšā. Nu, nu. Ja tu piesaisti līdzekļus, kurā līdzekļu piesaistītājs arī stājās attiecībās vēl ar banku, tev ir obligāti visas detaļas jādara zināmas investoriem. Ņemot vērā, ka šis ir publisks investīciju piesaistas mani veids, tad tu jau esi jau likuma priekšā, tev ir jāpaziņo ar kādām bankām un uz kādiem nosacījumiem jūs parakstat līgumus. Jā, mēs runa esam parakstījuši tagad līgumu, ka mums kaut kas kādam ir jāpaziņo. Bet tu piesaisti investoru. Pagaid, vēl nekas nav piesaistīts. Pirmkārt, ir jāsaprot to, nekas ka mēs ejam to, lai savāktu visu. Pagaid, draugs, mīļa, neatkarīgi no tā, vai ir piesaistīts vai nav, bet tu esi procesā, piesaistis procesā. Tādā gadījumā, šis ir kritiskais sadarbības partneris, ar kuru tev ir jāiepazīstina arī potenciālās iesaistīšanās trešās puses. Pagaid, mums pastāv iespēja, ka mēs savāksim visu. Ja mēs gadījumā nesavācam, mēs piesaistam banku ļoti elementāri. nu, nav tas elementāri. Saprot, dotajā brīdī tu pats esi atzīst. Kā nav elementāri? Pagaid. Pastāv iespēja un pastāv arī neiespēja. Gribu piesaist banku, gribu nepiesaist. Nē, tu nevis vāc naudu, bet tu piesaisti investīcijas dotajā brīdī. Skaties pats, tā kā tu pats saki, iespējams banka būs jāpiesaista, iespējams nebūs jāpiesaista. Man kā agrīnējam investoram nav zināms, vai banka būs jāpiesaista vai nebūs jāpiesaista. Neinvestēt. Nē, nu jā, neinvestēt. Visi kā, es arī neinvestēšu, par to tu var nestraukties. Man vispār pilnīgs pohuļs, ko tu tur dari. Bet teikšu, ļoti labi. Ir. Jā, es toču neinvestēšu, man necer, bet es tev vienkārši stāstu. Super. Es tev vienkārši stāstu. Ja es, kā potenciālais pieņēmu kārtā investors, stājos ar tevi finansu attiecībās, tātad, ja tu man stāsti, ja mēs dabūsim naudiņu, mums banku nevajadzēs piesaistīt, ja nedabūsim naudiņu, mums vajadzēs piesaistīt banku. Tev ir pienākums izstāstīt tur kādu banku, uz kādiem nosacījumiem, kāds ir... Nu tad iedomājies, ka mēs nepiesaistīsim, jo tad, kad vajadzēs kāds iedomājies, pričom tur iedomājies, es jau, draudziņ, tu tagad stāsti, ka tu esi ahujenīs biznesa moguls, bļēd, vat uz iedomāšanos tu arī strādājam, bļēd, nu ahujenīs džeks, tu esi godu vārds, bļēd, nu tāds haizīvs. Bet tu to nezini. Un to nezina arī neviens no investoriem līdz šim. Tā kā tu tur, nezinu, ko tā cepa nozīmē, labi, kā. To nezini ne tu, ne arī potenciāli investori. Saprotu, tu šajā periodā tu to nezini, ņemot vērā to, cik daudz bankas tu tur esi. Vārtot pūļa platformas finansējumu, to nezina neviens, un principā ir liela iespējami pūļa... labos projektos savākt bez bankas. Ja tomēr būs nepieciešama šīta banka, tad jā, mēs pateiksim. Un ja mēs arī, mums ir otrs variants, ja mēs nesavācam visu naudu, mēs pārkam lētāku salu. Tā kā tie varianti ir daudz un dažādi, kā mēs varam rīkoties. Tu esi dzirdējis par tādu Johnstown kādreiz? Nē. Nu, ot, pasties dokumentālo filmu Johnstown. Šādu veidu projektu jau mēģināja realizēt, un arī realizēja viens amerikānis. Viņa beidzās visā ar masveidu pašnāvību, kur 900 cilvēki uztaisīja jā, pašnāvību. Jā, nu ir 21. Gadsimts tās muļķības var netāstīt. Cilvēki daudz tās nav muļķības. Pie mums, principā, viņi brīvdienu mājām nopērk šos īpašumus. Viņi atbrauks mēnesi divām nedēļām. Jā, kas notiks, ja uz šīs salas tiek izdarīts kaut kāds noziegums? Tu tur minēji nekāda alkohola, priekā starp citu, lai labi garšo. Tu tur minēji nekāda alkohola. Fidži alkohols ir aizliegts? Fidži alkohols nav aizliegts. Ok, es tagad aizbraukšu ar ruma pudeli un tur ar džekiem uztaisīšu balītus uz tavas salas, kurā tu esi aizliegts. Kas? Deportācija. Pagaidi, esmu nopircis tur nekustamo īpašumu.
Ko tur deportēs? Tev ir domājumās daļas, tu paraksties par noteikumiem. Mums ir savu noteikumu, savu sargi. Ja nepatīk kaut kas sargi izmet tev vienkārši, nu, tu kārtības uzturētā izmet tev ārā, ej sūdzies Fidžīga valdībai. Jā, nu skaidrs. Tātad, domāju, tu tur tāds princīts un karels uzreizies. Kāpēc princīts? Tā ir mūsu komūnas standarts, tad vienkārši aizliek... Kas notiek tajā brīdī, kad komūna sāk šķelties un vieni saka, mēs ejam vienā virzienā un citi mēs ejam otrā virzienā. Tieši par to jau arī gāja, tieši par to jau arī, kā lai saka, tieši tāpēc arī šīs te pašnāvības tika tika uztaisītas, jo tas viss aizgāja tādā bezpriģelī, kad vienkārši, nu, saproti pats, 10 000 cilvēkus. Kurā gadā Jonestown bija uztaisīta? Es neatceros, 70. vai 80. Gada. Nu, reidz, tagad tomēr ir laiks gaisa. Nekas nav mainījies, cilvēki nav savādāki palikuši. Turienes. Nē, arī no turienes, kurā brīdī varēja aizbraukt, un cilvēki to arī darīja, un tādā garā, un tājā projām. Līdz brīdim, kamēr tur nesākās tāds bezpriģelis, kad jau sāka jau ierobežot šīs te aizbraukšanas. Ja? Cilvēki jau nav mainījušies. Nu, varbūt tehnoloģijas ir nākušas klāt, bet labi, cilvēki bet kāpēc, ka citi cilvēki uz blakus salām dzīvo saticīgi, un te mums pēkšņi būs kaut kas ļoti slikts. Nē, nē, nē. 10 tūkstoši apdzīvot salas. Nē, nē, Sviedrijā cilvēki... 260 tūkstoši salas, jā? Jā. 260 tūkstoši salas. Nav jau starpība par salu. Draugs mīļais, neiet jau runa par salu vai nesalu. Nav starpība, vai tu tur esi nopircis salu vai kaut kādu, nezinu, zemes gabalu Latgalē. Iet runa par to, ka tā principā ir gated community saucamā, ja? Tad, kad tu dzīvo uz parastas salas, un tu esi parasts zviedrs, tu vari ar šmīgas pudeli tur vazāties pa to salu. Neviens nav tiesīgs tevi nomest nos no tās salas. A tagad tad atnāk viens princis Ernests un saka, nē, nē, draudziņ, rekur tur, rekur tur durvis, ja? Mums rekur ir apsarga, vēl nezin, kas tur, ja? Tieši tā. Nu, redzi, te jau ir pirmā nesalēcība ar to, kā tu stāsti, kāpēc uz salām var dzīvot. Nepatīk nepērc, ja? Visi pērkot zina noteikumu. Es, vecīt, es nepirkšu, bet tu par to neuztraucies. To tu vispār var nesatraukties. Nu, super, nu, pāri arī, kam nepatīk nepērk. Nu, ļoti elementāri, kur tu sarežģīji. Jā, jā, es jau arī nesarežģīju. Tu jau pats ienāc parunāties. Es vienkārši Nē, tu man aicināji komentāros uz laivu, es ienācu. Jā, jā. Ā, nu jā, pareizi. Jā, jā, okei, okay, vainīgi. Šito argumentu tu vinnē. Vienu tu dabūji. Jā, jā, vienu tu dabūji. Viss kārtībā. Jā, es domāju, čisti čipišu pēc, ievilk tevi, kā saka, patirdīt bišiņās tevi. Tā kā, nu jā, uz doto brīdi, jebkurā gadījumā, 10 000 iedzīvotāji, tā ir ogre. Tā reāli ir ogre. Kur tu tur mēģini pār, nu, restīvi, kur mēģini... Dabūt, lai uzceltu visu infrastruktūru nepieciešamo, lai tāda ogre varētu pastāvēt, tā skaitā tur ir vajadzīga tā pati policija, kas, teiksim, nu, kaut vai jūsu pašu izdomāto likumdošanu ievēro un uztur, ja, tajā komunā. Nu, nē, tur ir komunā. Jau Fidži policija, Fidži likuma tur attiecās šajā dotajā brīdī. Nē, Fidži likuma neattiecās uz... Tad, ja tu izsauksi policiju par to, ka tur kāds ar šmīgas pudeli, viņš teiks, nu, pohuj, lai viņš tur ir to šmīgas pudeli. Jā, tādā ziņā būs tieši tā. Iekšē. Tev jau ir, tu jau tagad pārdod uz premisu, ka tev ir būs savi noteikumi. Ka jūs tur ēdīsiet tikai, es nezinu, ko jūs tur lapas ēdīsiet, ko tur jātur, tipa vegāni, jā, visi baigi forši, baigāni. Kāpēc vegāni? Tas ir vegāni ir kārtībā. Traudis, jā, bet gaļi tur jā. Ok, viss cool, par to es, tas tur mazāk. Mēs ir rasties, man jāizmanto, 1000 mūsu skatās. Tā kā, jā, nu, es, man šitais viss vienkārši uzjautrina druciņās, teikšu, kā ir. Es uzskatu tā. Nē, nu, ko tu uzjauti? Pats fundaments, klausies, pateiks, grūti salu nopirkt, to var jebkurš nopirkt. Nu, jebkurš Latvijas, tu var nopirkt salu, vai ne? Jā. Vari nopirkt salu, ja tev nauda ir. Jā, nu, viss elementāri, viss, ar 10 draugiem tu vari salu nopirkt, ja tev nauda ir. Varu. Nu, bet kur problēma ir? Te ir tieši tas pats, nu, mēs vienkārši tirgojam zemi. Problēma ir tajā, ka man ir 10 draugi. Vienmēr visos projektos pasaulē ir problēmas kaut kādas, lielākas vai mazākas. Nē, es tev iztaisīšu konkrēti, kādas ir problēmas. Ja man ir 10 draugi, ar kuriem es gribu pirkt salu kopā, tie labāk būtu man, bļaidi, ritīgi labi draugi, ar kuriem es arī karā var iet kopā. Tagad 10 000 draugu būsim reāli. Tev jau nav jādraudzējās, Tu zini, cik daudz jaunas pilsētas pasaulē rodās, tas pats Balī tur nesen nopirkā, arī es tagad precīzi nepateikšu, cik hektārus, bet tur uztaisīja jauna pilsēta ar vienu tādu no, nu, diezgan strauju augošu pilsēta, kur arī nepazīstam cilvēku uztaisīja komunu sāk dzīvot. Man te tikko atsūtīja Āfrikā viens futbolists bijušais nopirkā zemi uztaisīja pilsēta, arī cilvēki nepazīstam savā starpā sāk dzīvot.
Tas jau nav nekas traģisks, tas tieši tāpat kā mums ciematu uzcelt kaut kādu tur. Nav jau starpīgi, tu uzceļ ciematu šeit vai kaut kādā Fidžī, nu, principā šeit Pāķos tu uzcelt ciematu vai Fidžī, nu, tur arī tev arī nebūs kanalizācija, gāze, tev nebūs nekā, tev no elektrība varbūt būs tev tur, jā, bet principā Fidžī jau ir ļoti, ļoti līdzīgi, viss, tas ir tāds salas projekts, jau diezgan daudz taisa, protams, vairāk taisa tādu ekskluzīvo galu, jā, bet es reizēju taisa... Es neesmu dzirdējis, ka taisītu tādu konkrētu, nu tādā izpildījumā tādu kā tu, ka tu vienkārši... Tādu projektu netaisa, jā, es to piekrītu. Bet ir dažas valsts, piemēram, skaties, Papuā Jaungvinēja, tur daļa no tās Papuā Jaungvinējas salas atdalīja, nu tur ir arī salu valsts, daļa dabūja autonomiju, viņi uz to gāja, viņi panāca autonomiju, Papuā Jaungvinēja pateica, jums vēl 5 gadus ir autonomija un pēc 5 gadiem mēs jums piešķiram savas valsts statusu. Tas tā kā tādu Un jūs arī jūs to plānojat? Nu, tāds plāns mums ir, jā. Nu, redz, un tad jau sākās problēmas. Nu, pagaid, problēmas būs visur, jā. Problēmas nē, jā, būs problēmas visur. Būs. Nē, jā, jā, nē, viss ir skaidrs. Nu, saproti, nu, ko nozīmē problēmas būs visur? Nu, viena lieta ir uzsākta, teiksim, nezinu, tur jaunu uzņēmējdarbību, un skaidrs, ka tur būs problēmas, bet otra lieta ir iebāzt galvu vienkārši krāsnī mutē, kurās tas cits kategorijas problēmas uzreiz. Tā kā, nē, nu pagaid, Šajā gadījumā es, kā es to redzu? Es tev vienkārši izsēstu, kā es to redzu. Es to redzu, ka tā ir vienkārši galvas bāšana krāsnī. Pat, ja tu pats tam visam tici, par ko es gudīgi sakot ļoti šaubos. Nu, es nu labi, parunāsim par to tev liels uzņēmums. Cik tev abarots ir principā? Man nav liels uzņēmums, nē. Man ir neliels uzņēmums. Nu, redz, man ir bijis 18 gadus nodarbojas investīcijā, man zāja kompānijas dažādi īpašnieki davuši savu naudu, lai es investētu. Nekustamais īpašums, tāpatās man bija turismi joma, hosteļi lielākie, 550 gultsvietas. Jā, mēs dzirdējām, skaļākais no tiem bija Mērķeļa ielā. Ko saki? Skaļākais no tiem bija Mērķeļa ielā, ritīgi labi tur tās kolektīvs hosteļis. Tas nebija manējais, tu man var piešķūt, ko kāpēc tu gribi? Pirmkārt, tāpēc, ka man paziņoja, ka es esmu pasūtīts. Jā, nu būs, tu pats esi policijā strādājis, vai neesi? Nē, es neesmu policijā strādājis. Nevienā no valsts iestādēm. Es esmu mācījies kopā tiesības zināts ar mentiem diezgan daudz. Man konkrēti paziņoja, tu esi pasūtīts, jo es būšu godīgs. Es esmu Kur nozumē pasūtīts? Kaldzu? Kur nozumē pasūtīts? Nu, principā man paņēma kā grēkās vienkārši, lai iebāstu ķurķi iekšā, jo es tev pateikšu, tu izlem pats, jā, tu esi, teiksim, ļoti skeptisks uz visu padomā. Man nepieder tas dzīvoklis, man viņš nepieder. Jā, viņš pieder tom brālim. Man pusbrālim, viņš pieder, jā, nu, man pusbrālim. Jā. Un reķini, tur tā firma, kas ir, man uzrakstīja policijas tajā, nu, kas viņi tur es jau aizmirst, nu, kas tas ir, ko raksta apsūdzībā. Jā. Man uzrakstīja, ka man pieder kaut kādas 4 firmas. Ieskaitot to, viena no tām firmām maksā 20 miljonus, viņa piedarē Leonīdam Kiļsam, Putina draugu brāļu Rotenbergu uzcības personai Latvijā, šeit ar aizraugas banku saistītam, rietumeni saistītam. 20 miljonu. Un visas tās pārējās firmas. Un es Kiviču raidījumā tā arī sāku. Ja jūs uzskatāt, ka man piedar šīs firmas, lūdzu, atņemat man viņas. Un atdodat šo naudu bērniem šovakar tu līt un tagad. Ja? Es viņam tā arī pateicu. Un es vēl aizvien to uzturu spēkā. Man ir pierakstīts, ka man pieder tur daudz firmas. Es saku, lūdzu, ņemat visas tās firmas. Lūdzu. Tur kaut kāds virs 20 miljoniem. Sijā dārti. Un tie sijā dārti ir meitas uzņēmums kaut kādām LKLN properties. Lūdzu, ņemat tās firmas. Ja? Un man tur mēģina nomelnot piesiet, kas nezinu, kā Latvijas policija strādā. Man ir 200 cīnas darījuma dienā bijuši 8 gadus. Es gan ļoti labi zinu. Mums ir saukta policija diezgan daudz un tā tālāk. Ja? Es esmu 8 gadus pavadu 3000 dienas, ja? Apkalpojis kaut kas pusmiljons vai 450, es nezinu, neviens nesaskaitīja. Ja? Tur virs ap pusmiljonu klientus, ja? turists, gan vietējos. Ja? Es kaut ko bišku citu jēzmu biznesu un rēķinu 40 štukas dienā peļņas rekords. Nu, galīgiem idiotiem tomēr tā nav. Es 18 gadus pērku, pārdod, izsolies, investēju, visu kaut ko daru, visādas īpašumas. Ja? Šitais projekts man, ja godīgi liekas, ne, bet nu, es to reāli daru, es to varu adreses nosaukt. Man tā nav problēma. Ar šitais īpašums, man, ja godīgi pēc tā sarežģītības pakāpes tīri nopirkt salu, ja? un tehnisko, neskatamies uz to naudu, ir kā divs pirksts apnīst. No, bet neskatamies uz summas lielumu, jā, tas Latvijā ļoti rets gadījums, bet no atceries, mēs sametāmies Air Baltica miljārdu, mēs sametāmies dārgākajam tiltam 1,6 miljārdus, un kā Godmans pateica,
Pareksam mēs sametāmies 2 miljārdus, jā, tā kā 55 miljoni plus ārzemju investīcijas, jo es jau no ārzemēm arī piesaistu šīs investīcijas. Amerikāņiem ir interesanti runāt, jā, Amerikas latvieši, no Norvēģijas latvieši ir tie, kas par šito interesējās un visi pārējie. Tā kā es to pateikšu tā, tehniski tas nav neizdarāms. Tevi interesējās ārzemnieki, amerikāņi, tur droši vien lielās haizīvas visādas... uzņēmums ir reģistrēts uz kaut kādu bujānītāju Anglijā. Tāpēc, ka tas ir čaules uzņēmums. Viņš tieši tā arī ir tā reģistrēts. Tas ir čaules uzņēmums, ko Jā. Attiecīgi mēs kāpēc, gribējām. Nu, kāpēc tu taisi kā čaules uzņēmumu? Viņu. A, kāpēc viņi taisi kā čaules uzņēmumu? Ja jau tu tur stāvi un krīti par viņu, kāpēc tu nevari to visu darīt uz savu šitais vārdu? Šitais te uzņēmums, kas ir, šitais te uzņēmums, viņš ir ārā metams. Tā sala ar ko tad tiek slēgts līgums? Kaldu? Ar ko tad tiek slēgts līgums tajā brīdī, kad tiek investēta nauda vai ne, tu, vai investēta vai zina? Naudu, tu sūti Jā, uz ko turieni, līgumu? Bet uz kurieni? Principā tā nauda tāpat aiziet uz manu offshore, un ja tu Jā. Vēlies, nekādas problēmas, mans privāts garantijas, ir kurā dienas laikā. Ja tu nodrošini savas privātās garantijas. Nu labi, no, šitie, labi, visi, šitie ir baigi skaistie vārdi, bet tajā pašā laikā juridiski man juridiski ja Ernests vienā brīdī paceļ cepuru un dodās, man juridiski nav pat tev nekur nav jādodas. Tu vari sēdēt tepat manā priekšnamā. Ja, es tev vēlreiz man... saku, tiem pircējiem, kas negrib, netic vai baidās, mēs neņemam ne centi, parakstam līgumu tagad. Jā, ka tu maksāsi dārgāk un maksāsi tikai vienīgi pārdevējiem. Tas tāpat kā tu pārdotu zemes gabalu. Mēs tagad, diemžēl, man nepatīk šis vārds, esam kā tādi starpnieki. Bet mēs varam parakstīt līgumu, ka tu pirksi zemes gabalu, tu maksās vairāk, maksās īpašniekam kontā. Pagaidi, konkrēti, labi, bet tie investori, kas uzticās tev dotajā brīdī, kurā kontā ienāk šī naudiņa? Konkrētā? Dažādos kontos. Dažādos. Nu, tur konkrēti ir Revolut konts kaut kāds tajā mārstokā. Tas ir viens Revolut konts, ir citi, kas iedod naļi kā kašā, tie, kas man pazīst, jā, ir tādi, kas skaita uz kādu citu kontu un viss. Ļoti dažādi tas ir. Labi, bet kas ir tā juridiskā vienība tādā gadījumā? Uz kā? Prieš kam tad vispār ir vajadzīgs kaut kāds uzņēmums? Kaut kāds LLC? Taisnība, jā. Nu, redzi, skaties. Prieš kam tev viņš bija jādibina? Nē, es viņu dibināju tāpēc, es palūdzu džekiem, kas ar celtniecību tur nodarbojās, jā, viņiem palūdzu, viņi arī jaunatvijas projektā iekšā, viņi labprāt brauks tā tālāk. Mēs viņu nodibinājam, lai būtu prieš GoFundMe, ir tāds GoFundMe. Un viss, un mums vajadzēja vienkārši UK uzņēmumu nodibinājumu ļoti elementāri. Čaules, tas ir reāls čaules uzņēmums. Es sazinājos tur ar tiem taviem drugāniem. Uz kā bet vārdi, es tev vēlreiz saku, tas ir čaules uzņēmums. Nu, es saprotu čaules uzņēmums, bet īpašnieks šim čaules uzņēmumam ir kas? Nu, tas cik saprotu, brūvers. Brūvers. Nu jā. Tu viņu pazīsti personīgi? Nē. Nē, jā? A, ko tu viņam tur 100 eiro ieskaitīja, lai multi aizstāst? Nu, neesi naivs. Tu taču zini, kā notiek biznes. Ja vajag uzņēmumu, tu piezvani attiecīgi cilvēkiem, kas nodarbojas, kas var palīdzēt atvērt, viņi paņem tev attaisni. Nu, neizinājies, nu beidz šitās vērtās. Bet, tu domā par to, ka es kaut ko plānoju nospert un tamlīdzīgi, kuram es dodu savas privātas garantijas. Par kas ir tavas privātās garantijas? Kas ir tavas privātās garantijas? Privātas garantijas, es tā arī rakstu, visu, es kā Ernests Rieks uzņemos atbildību par visu šo projektu. Nu, tu esmu bijis, es arī varu uzrakstīt kaut ko tādu, ko nu, tas reāli dod. Nu, a kāds cits tu gribi, mēs cits nedodam, nepatīk, neinvestē, visiem, ir reka, mums tūkstots viens. Es neinvestēšu, neuztraucies. Nepatīk, neinvestē. Es arī neinvestēšu, protams, toču var nestraukties. Es ne tev runāju, es reku, tūkstots viens skatās, kādam nepatīk, neinvestējiet. Tieši tā, nē, nu, es vienkārši, es jau nevienam ne vienas teicu, nu, ir aitas būs cirpēji. Es esmu ļoti uzmanīgi. Nē, ar kur te kādu var apcirt, ja mēs naudu neprasam? Nu, pasaka, lūdzu, godīgi. Mēs naudu neprasam, ja? Tu vienkārši tevi dārgāk nedaudz to gabalu. Mēs neprasam naudu, tev būs jāpārskait tikai īpašniekam. Kur mēs tev te varam apcirt, izstāst? Viens no potenciāliem veidiem būs, hei, īpašnieks ir atrasts, re, kur ir viņa konts, tagad ir tevs pienākums. Nē. Samaksāt tu pats var iepazīties ar to īpašnieku, piedalies darījumā, brauc ar mums, paraksti līgumu, visu skaidri, smalki izlasi. Brauc uz Fidži, jā? Kaudzu? Brauc uz Fidži, jā? Kas ir īpašnieks? Bet ja tu plāno dzīvot, kas tad tev aizbraukt uz Fidži ir, ja tu tur plāno dzīvot? Nu, aizbrauc uz Fidži. Jā, to mēs visu nodrošinām. Tas ir tā, tieši tāpat kā pirms no tevis pat aizno uztaisam darījumu kontu, cilvēks iemaksā naudu darījumu kontā, ja darījums nojuk, un starp cik mēs tam darījumu kontām netiekam klāt. Tā ir banka, kas atver darījumu kontu starp īpašnieku un pircēju. Un ja gadījumā darījums nojuk, tad šīta nauda tiek atskaitīta tev atpakaļ, nekāda problēma. Un kur tu šeit var pazaudēt? Nu, ja tu esi pircis īpašums, tu taču zini, ka darījumu kontā visu var atrunāt. No? Jā. Un cik tev ir tāda līguma, kas ir šādā veidā noslēgta?
Nu, lielāk, tas ir komerc arī? Noslēpums. Komerc noslēpums. Nu jā, visticamāk nuli. Jo nu, pat ja tu izsludini tādu iespēju, visticamāk, tas ir vienkārši triks, kā iegūt uzticību cilvēkos. Kas labi strādā. Jā, tā kāpēc tu domā, ka tas ir triks, tev kaut kāds pamats ir domāt, es esmu tā kā man agrāk pamats, kaut kāds... Jā, man ir pamats. Es esmu studējis diezgan daudz krāpnieciskās skēmas. Man tāds hobijs. Nē, bet tu man pasaki, ka es personīgi tev ir pamats šaubīties par mani vai kā? Man ir pamats šaubīties, jā, nu, es tev vairākas reizes pastāstīju. Es no tevis dzirdēju, ka, hei, tur būs kokmateriāls, kuru varēs pārdot pa bešano naudu. Kas bet tās, es neesmu galvenieks, man nav jāzina par kokmateriāliem. Tev nav jāzina, bet tad nemet to vispār to argumentu, no argumentu kā saka, uz galvu. Tu gribi teikt, ka tās palmas nekam nedara un viņas nevar ne pagalēm iztērēt. Palmām tajā konkrētajā pasaules vietā, palmām cena ir gandrīz nula. Tas, ka viņas varbūt kaut kam arī nodara. Cik tev skatā tavu laivu tagad? Kaut kāds štuka tur pārbišiņās. Cik tev ir maksimums bijis līdz šim? Līdz šim? Nav bijuši štuka, man liekas, nē. Bet ir bijis okei. Okay. Nē, tas, ka tu tur esi tagad tur, kā saka, pusī magnēts visiem, tur bez šaubām, jā. Kāpēc tu uzreiz pārmeties? Man ir vienalga, tur man skaits var viens skatīties. Man ir viens, man kaut vai tur viens var skatīties, bet tajā pašā laikā, respektīvi, tu met argumentu, tur būs kokmateriāls, to varēs izmantot kā kaut kādu vērtīgu apmaiņas projektu. Labi, tas, okei, okay, pieņemsim, ka tev tur paspruka kaut kur no zila gaisa izvilki. Lai uzbūvētu, nu kaut vai, saproti, ko nozīmē nopirkt zemes gabalu? Tas nozīmē, cilvēks... Tas nebija jautājums, tas bija retorikas sākums. Es saprotu, jā. Ko nozīmē nopirkt zemes gabalu? Tev ir jābūt pavisam atklātiem veči, tas nozīmē nopirkt zemes gabalu pilnīgā nekurienē. Tas nozīmē, ka pilnīgi viss būs jābūvē pašam. Tas pat nav tas pats, kas nopirkt kaut kur Latgales mežā kaut kādu zemes gabalu. Tas jā, ir vēl trakā. Tikai tāds jautājums. Tu esi uz pilnīgas nekurienes. Visa pilsēta jāuzbūvē būs pašiem, šiem 10 000 iedzīvotājiem. Pilnīgi viss būs jāuzbūvē no nulles pašiem. Nevis tikai sava māja un savus diršam caurums, es atvainojos par valodiņu, bet pilnīgi visa infrastruktūra. Lai tie būtu tie paši kaut kādi, nezinu, doki, kur pietavoties laivām un lielākiem kuģiem. Ko tur murgo? Kādi doki tu salā? Kādi doki? Tu bļēt duras, nekoj tu... Tu, bļēt, duraks, kā tu 10 000 cilvēkus apēdināsi kaut vai, bļēt, kādi doki, bļēt? Tu esi uz salām dzīvojis. Kādā veidā tu apēdināsi? Tu esi dzīvojis uz salām. Es esmu dzīvojis uz salām. Uz kurām? Ļoti daudz variantu, tu te drausmīgi sarežģīji šito lietu. Es esmu dzīvojis uz salām, es esmu braukājis pa salām, tas ir tik elementāri. Taču ir dažādi pietāvošanās veidi, tu citi vispār kā izkāpt smiltīs ārā, un man tas patīk. Jā, izkāpt smiltīs ir zaja bis, ja tu tur viens pats dzīvo uz tās salas. Kāpēc? Bet ja tur dzīvo 10 000 iedzīvotāji, tev ir vajadzīga reāla infrastruktūra. Redzi, tagad tu vienkārši nu, ne, tu ar veselo saprātu nedraudzējies dotajā brīdī. Tu saproti, tu neesi bijis uz salām. Kāpēc tu man sāki, tu neesi bijis uz salām, ja es esmu bijis uz salām? Kāpēc tu man apgalvo tādu smiķību? Kurām tu esi bijis salām? Es esmu bijis kaut vai uz Roņu salu. Uz Roņu salu kaut vai. Te patās. Nē, nevis uz Roņu, bet bļēd uz šito te Sārmā. Pagaidu, uz Sārmā salu. Sārmā salā, bļēd, nav 10 000 iedzīvotāji, bet tur ir normāla infrastruktūra, lai to salu vispār apkalpotu. Jā, bļēd. Bet tu pīpīji tālu salā, jābrauc, bļēd. Tā aizemē, esi bijis. Tur reāli tā, ka nē, tu vienkārši iebrauc ar laivu. Jā, tajā pārā... salā dzīvo 10 000 iedzīvotāji. Tur dzīvo ļoti daudz iedzīvotāji. Kā kurā salā, bļēd, konkrēti? Kurā salā tu piestājies, bļēd, uz šitās te... Nosauc man konkrētu salu, bļēd. Grāpīgi pīpī salas. Vienu salu. Nu, skaties, Raps. Pats krabī, piemēram. Krabī. Pagaidu, bišņās, paņemšu tūtās. Un cik tur ir iedzīvotāji? Nu, nezinu, skaties. Krabī, kā viņi raksta? Krabī, jā. Tailanda, raksta krabī, Tailanda. Un, bet galvenais jau tas nav tik būtiski, cik tur iedzīvotāji. Tur turisti ļoti tas ir ļoti būtiski tajā bīdī. Nē, tas ir laivāms. Kā viņi raksta? Ar C vai ar K? Nezinu, raksti, mēģinu meklē. Tailanda. Krabī, Tailanda, jā. Krabī, Tailanda ierakstīs. No. Bļēt, tā ir pamatīgas. Pagaidi.
Nē, nē, tā ir vispār krabī, tas ir apgabals. Ja? Kura no salām? Tur miljons viņu es eicītu. Nu, tur ir ļoti daudz salas, jā. Nu, jā, jā, bet... Uz visām bet, viņām dzīvo cilvēku un kaut kā viņi izkāp jārā, jā. Nē, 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 nē. Uz neviens no viņām, uz kurām kaut kā izkāp jārā, nedzīvo 10 štūkas, bet nu, būsim reāli. Klausies, šeit ir reāls ceļa infrastruktūras. Krabī galvaspilsēta, Krabī provincē, Taizemes, Krabī, Upes, Grīvas. 20. Gadā 32 tūkstoši iedzīvotāji, 10 Krabī pilsētas apakšrajona. Un tieši rekur ir šitādi, es nezinu, tu redzēsiet, ja? Redziet, skatieties, rekur konkrēti. Bez nekādiem dokiem šitā te laivas, viņas tieši tā arī brauc. Nē, nē, tas vispār ir no beach šitais. Pagaid, parādi vēlreiz tas, ko tu tur esi sameklējis Google. Tā vispār ir turismu vieta, bet tā ir no filmas. Nu jā, bet tur jau viņi tā arī dzīvo tur. Nu, tieši tā arī notiek, viņi piesēžās, izbrauc uz ārā uz krastu un visu un izkāp jārā. Un tas notiek. Tur ir, tu nevar iedomāties, cik tur daudz turisti šitā apgrozās. Tie ir Taizemes, starp citu, viens no pasaulē populārākajiem turismu objektiem, kur tur, es nezinu, tur, man liekas, rekordis kaut kādi. Es negribu samalot, bet tie ir desmitie miljoni turisti. Tevis pieminētajā Krabī, ja? Nu, davai pastīsimies, papētīsim. Ir kaut kāda šitāda maziņa salī. Nu, viena no visām tām salām. Tur ir daudz pārdesmit, salas, jā. Tur ir pārdesmit mājas uz šīs konkrētās salas. Pastīsimies, kāda infrastruktūra. Nu, tātad, labi, rekurs šāds viens doks. Nu, garais doks, lai var bišu lielāks laivus, lai arī var šitās te lidmašīnas, kas ir uz tiem tur perdaļotiem. Ja? Redzi tam dokam, tur jau ir savu veidu infrastruktūra visu. Tur ir tāda mājiņa, kas ir noteikti kaut kāds, nezinu, vai tas ir kaut kāds, nezinu, biļešu kontrola vai kaut kas tam līdzīgs. Ja? Tālāk jau, rekur nāk jau viss tālākā infrastruktūra, nu, kaut kādas mājiņas, ja? Kuras visticamāk nav cilvēku, kur dzīvo, bet rekur tur kafēnīca, kaut kāds restorāniņš, blablabla, 3 rubļā. Ja? Un visa tā sala. Visa tā sala ir kaut kādiem, nu, es nezinu, nu, tad, es tagad paskatos, nu, te ir, šitajā galā ir kādas, nu, 20 mājas varbūt. Bet es pa tev vidu. Tikko rādīju bildi, ja, kā tas notiek. Tā bilda ir pilnīga brehņa, ko tu tur man parādīji. Tu ierakst... Nē, draudz, tā ir pilnīgākā brehņa, tu atrodi kaut kādu vienu. Tagad 10 000 uzreiz tur nebrauks, tas viss notiek laika gaitā. Jā. Laika gaitā tas notiek. Krabī, nu, cik ilgā laika gaitā? PP Islands esmu dzīvojis vēl visādās citās salās. Es taču labi zinu, kā tas notiek. Tas, kad ar laiku tur vajadzēs gan slimnīcas, gan dokus, bet pirmajā brīdī tev jau to nevajag, saprot, uzreiz uz sitienu. Tur blakus apkārt ir visas. Jā, labi, nu, ok, labi, ar laiku, kā tu to visu finansēsi? Tev ir 0%, ne, 0 nodokļi, 0 visu, no kā tu to visu finansēsi? Kurš teica, 0% nodokļi mums tur ir visur? Pats mums tur rakstīja, turismā. Nu... Mums ir turismā nodoklis, turisma nodoklis ir, saproti? Un ja cilvēki gribēs, viņi attiecīgi sametīsies tajiem pašiem dokiem un visam pārējiem, ja tas būs nepieciešams. Atceries, mēs tirgojam zemi vēlreiz. Zemi, Tieši mēs pārdojam, kāda ir. Tu pārdod sapnīgi, mēs neko vairāk nepiedāvājam. Tas, kā komūna pēc tam izlēms, vajadzēs doks, nevajadzēs, tā ir viņu atbildība, ne manējā, saproti? Mēs komūnu lēms to visu. Nu, tu sapnīši tur. Kāpēc tu, nu labi, kas, kāda ir tā, nu, restīvi, kāda ir tā, tas mērķis tam visam, kāpēc tu to visu vispār realizē? Un kāpēc tu sauc par jaunu Latviju? Nu, pirmkārt, es uzskatu, kad ir Latvijā diezgan attīstīti forši, stilīgi cilvēki, ne visi, jā, diezgan strādīgi čakli. Ir inovatīvi, daudz tādu nav, bet ir arī daudz inovatīvi džeki vispār Latvijā kā tādi un meitenes. Tāpēc es gribu uztaisīt vietu, kur mūs netrinazē. Es nezinu, vai kā tev patika tas, kad vakcīnās tur principā bija visi šie Covid ierobežojumi un viss pārējais. Es neteicu, ka man ļoti nepatika. Laiks, kad man baigi patika, jā. Es totāli esmu pret visu šito, kas notiek safabricētas lietas un viss pārējais, jā. Pauzēt, kur tu aizgāji host? Es te pat esmu. Sorry. Okay. Jā, viņi tepat esmu. Nu man neapmērina šīta situācija. Es redzu, jā. Kā ekonomiskā situācija ir Latvijā grīmstē. Nu, piedod, es to redzu, tu to neredzi? Es tev pilnīgi piekrīšu šajā jautājumā. Nu, Latvijā, es sekoju līdz uzņēmumu reģistram, jā. Es katru nedēļu, man ir biznesa čats, metu iekšā šo te screenshotu, cik uzņēmumi ir aizvērti par tiem, kas ir atvērti. Pagājušu mēnesi, es negribu samelot, jā, es varu aizsūtīt to linku, 265 tika aizvērts, 145 tika atvērts, un ļoti līdzīgi notiek katru nedēļu, tad ekonomika, principā, manā skatījumā sarūk katru nedēļu sarūk diezgan, nu manāmi. Uzņēmumi varās ciet, mums kaut kas ir jāmaina, jā, un šeit Latvijā mēs neko neizmainīsim. Šie, un veids, kā mainīt, ir laisties lapās, jā?
Nu, tas jau arī tas, ko es stāstu, teiksim, nu, daudziem cilvēkiem, ka tas ir tas, ko tu tirgo. Tu tirgo visu ir slikti LV pārliecību. Un, un šeit, jau, šeit gan jāuzņemās atbildība, nu, teiksim tā, šeit jāuzņemās atbildība arī Latvijas valdībai par to, ka nu, šāda mukļa vispār var, var piedzimt un eksistēt. Nu, necau, necauksim viņu par mukļu, ja? Tas vienkārši tās tavas iedomas un... Un, un nu, būsim godīgi bišķīt gudrākam, tev vajadzēja šajā laivā palikt. Nu, nekāda mukļa tur nav. Nē, nē, un... tu tikai un vienīgi man, man esi, tu man esi pārliecinājis par to, ko es jau līdz šim esmu, kā lai saka, nu, par ko es līdz šim esmu bijis pārliecinājis. Tu man esi tikai vēl vairāk par to pārliecinājis. Jo visi ir loģiskie jautājumi, ko es tev uzdodu. Kas notiek ar infrastruktūru? Kas, nē, nē, kas notiek ar infrastruktūru? Kā tu pabarosi 10 000? Tu nopērci zemi? Misters nekustamā īpa... Jā, jā, viss ir kārtībā. Misters nekustamā... Labi, tādā gadījumā tu esi pārdevis, nu, tu esi pārdevis solījumu, kurš reāli nelecās kopā ar to, ko tu tur paspēc tam stāsts, cik viss būs fantastiski. Vienkārši cilvēks tiek šādā veidā... Pat, ja tu to visu realizēsi. Pat ja, tu to visu, pat, ja tu realizēsi to, ka tu nopirksi to salu un izdalīsi tos zemes gabaliņus, zašabīs, lai pabarotu kaut vai 5 000 cilvēku, nu 5 000 tā ir Sigulda, bišķiņ, es nezinu, Sigulda bišķiņ lielāka. Tu padomā pats, cik smagās mašīnas katru dienu Siguldā iebrauc un no viņas izbrauc ar paiku, ar drēbēm, ar būvmateriāliem, ar visu pārējo, lai varētu apgādāt šādu veidu daudzuma iedzīvotājus. Tur ir, tu zini, tā, ir, tur tā, ir, tā ir nereālākā loģistika. Un mēs tirgosimies ar kriptovalūtu, kaut kādu izdomātu. Klausies, tas viss klausies, ir fūfāls pilnīgākais. Blakus ir salas, apdzīvotas salas, kur dzīvo daudz vairāk. Es to saprotu. Sala, kur dzīvo cilvēki. Es to saprotu. Viņiem tur ir visa pārtika, tu saproti. Jā, jo viņiem ir infrastruktūra vietā. Tas nav tā, ka viņiem, un kura ir tāpusi simtiem saproti, gadu garumā. Tu saproti, ka tur nebrauks 10 000 uzreiz momentāli. Tur neskries. Es to saprotu. Nu, tur pagaidi, tur aizbrauc sākumā 100, 200, pēc tam 1000, pēc tam viss tas notiek lēnām. Tu neesi attīstījis tāds liels projekts, tu jau nezini, kāds notiekās. Jā, jau es laižos no Latvijas ar premisu pērku, šeit viss ir slikti.lv, es gribu pirmajā dienā jau tur pārvērties. Daudz ko tu gribi, nu, daudz ko. Bet tu jau vari, tu saproti, viss tas notiek pakāpenis. Tu pasūti savu mikromāju. Tev attiecīgi iedala to robežu, kur tu dzīvos, zemes robežu plāns, viss ir uztaisīts. Tas viss pakāpenis notiekās. Tu man mēģini tagad iestāstīt, ka nevar uz 10 000 salas ir uztaisīts, tur cilvēki dzīvo, visiem viss ir forši, visiem patīk. Tāpēc es arī gribu, es uz ko lipas biju tāda arī, principā, okeānā dziļi iekšā, nenormāli fantastiski sala. Es vienkārši mīlu to salu. Arī viņa ir pirāta sala, nu, salīdzinos nesen daudz mājas tur uztaisīts. Tur viss notiek. Mūsdienās 21. Gadsimts, tu esi no tiem cilvēkiem, kas meklē problēmu katram risinājumam, tāpēc tev nav liels biznes. Es esmu no tiem cilvēkiem, kas meklē risinājumu katrai problēmai, saproti? Ja es meklētu problēmu katram risinājumam, tad man nebūtu biznesa vispār. Man ir maz biznesa, tāpēc, ka tā ir mana ambīcija. Man nav vajadzīgs liels biznesa. Es ļoti labi jūtos savā ādā. Man nav nepieciešams menedžēt 100 cilvēku un tā tālāk un tā projām. Tā ir mana izvēle. Ja es izvēlētos šturmēt tālāk, nu, es ticu, ka es arī tiktu tālāk. Man ir par to nav, par to nav man, par to es baigi nestraucos. Bet tajā pašā laikā tas vienīgais iemesls, kāpēc es par to visu diskutēju, ir, nu, man cilvēki prasa manu viedokli, un es viņiem godīgi viņu arī pasaku. Cipari vienkārši neiet kopā. Tevis teiktais ir, nu, diezgan tāda tukša muca dotajā brīdī. Tu diezgan daudz vonās pretrunā pats ar sevi. Un, nu, es tev godīgi varu pateikt, es uzskatu, ka šī ir manā, bet tas ir tikai manā. Es neeju tur tiesā tevi sūdzēt vai vēl kaut ko, bet es savā, tu mani nepārliecinās par to, ka šī nav krāpnieciska schēma. Un ja, vienīgais veids, kā to pārliecināt, nu, mani, bet tas arī nav tavs darbs. Tāpat kā tev par mani ir vienalga, man par tevi ir vienalga. Katram savas ragaviņas braucam, katru savu virzienā, vispār nekāda stresa. Bet tu mani nepārliecinās par to, ka tu realizēsi šo projektu nevienā brīdī. Un visticamāk, manā skatījumā, tu esi radījis visticamāk krāpniecisku schēmu. Es teiktu, es dotu 99% iespējamību, ka šī schēma ir krāpniecība. Diez vai kaut kas no tevis teiktā spēs pārliecināt par pretējo.
pat ja tu tiešām nu kaut kādā, es nezinu, nevis, pat ne brīnumainā veidā, pat ja tā sadaļa, kurā tu izstāsti, ka es nopērku salu, saparcilēju viņu gabaliņos un atdodu godīgajiem investoriem, pat ja tā sadaļa viss tur ir, pat ja to tu realizē, jebkurā gadījumā viss tas projekts beigās būs pamatīgi izgāšanās, gluži vienkārši, jo... Kāpēc citi tādi projekti nav pamatīgi izgāšanās? Kuri tieši? Nu, viss pilsētas, par esi, ko es runāju, viss pārējais. Kur tu esi salu kādu, kā, nu, tu pats tikko teici, šis ir pirmais tāds mēģinājums pasaules vēsturē. Nē, mēģinājums ir jaunu valstu piereģistrēt. Jaunu valstu piereģistrēt. Nu, nē, jaunas valstis tiek reģistrētas, bāc, pasties, ano vēsturi. jaunas valstis top un izzūda nepārtraukt. Tas nav pirmais mēģinājums. Tā ir. Bet nu, šāds prodžīts, es nezinu, es pieļauju, kad vēl ir bijuši, nu, teiksim tā, šārlatāni, ja, kas šādi veidi prodžīši citur pasaulē ir, nu, kā saka, tādā pat manierē ir bīdījuši. Papā Jaungvinēji izdevās arī šārlatāni bija, jā? Ja? Papā Jaungvinēji. Nu, tā daļa no Papā Jaungvinējas. Jā, tu zini kā, tu tagad tur izšauj kaut kādu šitādu te, nu, no Gurniņa Papā Jaungvinēji. Es tiešām neesmu lietas kursā par to, kas tieši tur notiek, lai es tagad varētu tur argumentēties. Bet, nu, tas, ko es varu pateikt, nu, šādas te, ar šīs saucamās komūnas, ja, nu, jā. Tik cik nu, viena lielākā pasaulē, kas šādā veidā ir realizējusies, viena no lielākajām, ir šī te Jonestowna, ja, kas Dienvidamerikas kaut kādos džungļos tur uztaisīja savu pilsētiņu, un tad beigās tur, nu, viss aizgāja pilnīgākajā pakaļā. Dēļ tā, ka nu, gluži vienkārši nav šīs. Nu, ne jau 50 gadus vecs vēstur, kad internets vēl nebija izdomāts. Nē, tam nav nekādas nozīmes. Cilvēks jau nemainās 50 gados. Cilvēku domāšana jau nemainās. Būs nu, mainās. Viens, internets ir vienam būs, ir daudz. Nē, vienam būs problēma, ka tur kāds kaimiņš, nezinu, ne tur septiķi ieredzis, kādam būs problēma, ka kāds kaimiņš tur vēl kaut ko, un tā viss ir īvēšanās, un tas viss pamazām būvējās un apaug un beigās. Es sapratu, tu netici, ka cilvēki var dzīvot pilsētās, jā, un kāds notiek desmitiem tūkstoši pilsētās, tad tu saproti, nē, tas ir pilnīgi šķērsām arguments. Tas ir pilnīgi šķērsām arguments, tas ko tu tagad runā. Nē, tas nav tieši arguments. Mēs paši dzīvojam, viss kārtībā, mēs paši dzīvojam visi pilsētās, Rīgā dzīvojam, tas viss notiekās, bet tur ir infrastruktūra vietā, saproti? Un tā infrastruktūra, protams, viņa netapa vienā gadā, viņa netapa arī 10 gados, viņa netapa pat 100 gados. Rīga ir 800 gadus vecs projekts, kurš joprojām top. Tieši tā patās arī Latvijas visas lielākās pilsētas. A Dubajā kā, tad tur cilvēki vēl nav kā Jonestownā sev nogalinājuši? Dubajā? Jā. Kāpēc, lai Dubajā sev nogalinātu? Nu, Dubajā ir valsts. Tā ir salīdzinoši jauna vieta. Jā, kāpēc, bet tur tikai... viņi nav nogalinājuši un tur iznīcinājuši sevi? Tāpēc, ka tur ir checks and balances un law and order. Tur ir tiesas. Tur ir policija. Tur ir viss. A mēs sakam, ka mums nebūs tiesas? Mēs jau pakļaujamies Fidži jurisdikcijai. Mēs pakļaujamies līdz brīdim, kad mēs iegūstam savu autonomiju. Kurš saka, ka nav tiesas un nebūs tiesas? Nu, pagaidām tas prodžīts, kā tu to bīdi, ir ļoti līdzīgs Jonestownai. Nu, tā ideoloģija, kurā tur viņiem, nu, viņi tur vispār bija. Tu jau var nelaist savā īpašumā iekšā nemaz. Nu, respektīvi uz salas. Ja tev pieņemsim, noteikās kaut kāds čipiš tur, uz tās salas viens tur otram dar pāri, pieņemsim, nu, nu tiem potenciāliem taviem tur investoriem. Un tu izdomā, ka, nē, mēs te paši tiksim galā, jūs tur tie Fidži, tur tie visi, tur tie, nu, krš, nezinu, nelaižam nemaz iekšā, kaut kā, nu, tas visticamāk ir tāds neiespējamā misija, bet jebkurā gadījumā, nu, tur tas viss tā arī rulē, nu, tur cilvēki tika apbižoti, nu, tie, kas tur mēģināja mūt ārā. Un... Tagad Fidži, mēs Fidži taisam šo te vietu, ja, cilvēki brauc, cilvēki vienkārši sāk dzīvot. Pakļaujas Fidži likumiem, kur ir problēma? Kur ir problēma? Jo tā sala, tu saproti, ka tās salas jau pērk, tur ir atsveši. Fidži likumi neaizliedz šmīgu un cigaretes. Fidži likumi neaizliedz šmīgu un cigaretes. Neaizliedz. Jā, un tu tagad pasaki, ka tu ar saviem sargiem izmetīs ārā no tā, ka tev ir nekur domājumās daļas, bet tev tās domājumās daļas pieder. Tās ir tavā īpašumā. Jā, bet tās jau tev paliek, tu vienkārši nevar atrasties uz savas. Nu, jā, bet tad es ņemu Fidži varas šitos te vīrus un braucu atpakaļ. Un tu ar saviem apsargiem tur, nu, ko tu darīsi?
Ko ja tālāk? Mēs parakstīs lietošanas noteikums, tas ir tāpat kā, nezinu, ienākt kaut kādā restorānā. Ja tur ir aizliegts ienākt ar savu dzērienu, tu palūdzi apsargs, viss, tu ienāc iekšā, tu visu nevar lietot savu, piemēram, kafiju līdznesto. Ja? Tev palūdz aiziet projām. Āmen, ļoti elementāri. Tev tieši tas pats. Ja tu sāc tur dzert un pārkāpt iekšējos kārtības noteikumus, tev palūdz aiziet. Nu, aizbraukt vēl kaut kā. Nu, izvad ar vāru ārā. Ļoti nē. Ja tu esi līdzīpašnieks tam... Ja tu esi līdzīpašnieks tam restorānam, tevi neviens nevar izmest ar vāru ārā. Pagad, te visi tu jauc, ja? Ja tu esi parakstījies par iekšējās kārtības noteikumiem, visi tev var izmest ārā. Jā, bet tu visu pats kaut kādā video teici, salas iedzīvotāji paši izdomās iekšējās kārtības noteikumu. Balsos. Tā arī būs, bet vadlīnijas mēs viņiem iedodam. Vadlīnijas mēs viņiem iedodam. Tu pats ar tur dzīvosi? Bet loģiski, tas viņa ceļš. Nu, un kas ir, nu labi, vadlīnijas tu iedod. Bet nu, tagad tu visi sanāk kopā, klausies, ne, davai, dzīve bez šmīgas, tomēr baigi garlaicīgā. Nu, vai balsojam, ka nu, sākumā, nu, vismaz aliņu var. Tad jau sākās slipperis lūk. Nē, nu, ja komūna grib aliņu un viņi tā nobalso, tad viņi tā nobalso. Nu, es jau arī, es netaistos viennozīmīgi būt kaut kāds tur... Karalis vai vēl man trausmīgi, es tiešām negribu to vadīt, es gribu uztaisīt fantastisku vietu, kur visiem dzīvot un tā tālāk, bet es negribu tur būt pie, teiksim, atbrīvošu vietu kādam citam, principā, kurš tur vēlēsies, ja kāds vēlēsies. A kā tu piesaistīsti turismus, ja nu šitik strikts vadlīnijas? Tu saproti to, ka retrīta biznesa apgrozās triljons, jā, triljons. Un tie cilvēki, kas sačakarē savu... Kas ir retrīta biznesa? Kaudzu? Kas ir retrīta biznesa? Nu, retrīta atjaunojošais turisma biznesa, tu saprati, es esmu okay. Turismā. Ko teici? Es saku, okay, labi. Nē, es... Jā, es esmu 8 gadus turismā, es jau vēlreiz atkārtošos, nu, pie pusmiljonu turistiem, tu kaut ko sāc saprast par to. Un daudz ienesīgāks biznes par parasto turismu, kur mēs izmitinām šos te dzērājus, kas atbrauc, ir cilvēki, kas vēlas atjaunot savu veselību. Un principā... Tas ir tas princips, ka mēs piesaistīsim, mums būs vienīgā vieta pasaulē, kur tu vari visu rietumu, teiksim, sabiedrības tos ar laiku. Es zinu, ka tev patīk vārdiem piesieties, ja? Ar laiku visu rietumu sabiedrību baudīt normālu rietumu, teiksim, tur var veikals uztaisīsim, kino, teiks, vispār, ja baltie cilvēki visi normāli dzīvos, ja? Bet nebūs alkohols, nebūs cigaretes, nebūs narkotikas, baltie milti, glutēns, ja? Pieņemsim, tu kādreiz dzīvē izlēms visu mainīt, sākt ar sportu nodarboties, tu zini, ka tev varbūt tas raksturs, nu būsim godīgi, tur vienam pāris procentiem varbūt viņi var atteikties no alkohola, no cigaretēm. Gribēs mainīt, tu sapratīsi, Latvijā tu to neizdarīsi, Latvijā tev tur, tu ej uz veikalu, tev tur ir alkohols, cigaretes visur. A tu atbrauks pie mums, tu vienkārši nav iespējams nopirkt, saprotiem? Tu atradīsi 10 000 cilvēkus, kuri jau startā no Latvijas grib braukt un dzīvot tādā vietā, kur nevar. Ja, tu domā, ka visi baigi dzer Latvijā un visi lieto alkoholu? Nē, visi nē, bet tev ir jāsalacās sekojošiem faktoriem. Tev ir jāatrod 10 000 cilvēki, kuriem ir nauda, kuri ir pilnībā preti tur cigaretēm, narkotikām un alkoholu. Nu, kas tur vēl tu bija? Kas tev vēl bija tās vadlīnijas? Baltie milti glutēns, principā, Evels. Bet es tev pateikšu to, ka mēs jau nevācam tikai no Latvijas. Anglis, šis projekts saucās Country 2.0 un krievisks strana 2.0. Mēs jau vācam, principā, no, nu, tagad izvērstīsim vēl lielāku kampaņu un vāksim vēl no vairākiem. Tu rēķini, mēs jau salīdzinoši nesen esam tikai sākuši šo te līdzekļu vākšanu. Nu, ko lai saka? Dirsāt skams, vai ne? Nu, ir skamiņš, jā. Protams. Ir 100%. Nē, nu, nu, diemžēl, nu, zin kā, žāl, ka nevar laiku patīt priekš. Parādīt. Nu, ko nozīmē, žāl, ka nevar laiku patīt priekš. Tu saproti, samesties un nopirkt kaut ko, to jau dara diezgan bieži. Šie te crowdfunding pasaulē ir ļoti populāri. Tā vienkārši dara cilvēki, tas ir starp citu jaktām, tas ir ļoti izteikti. Arī jaktas pērk pa 15 miljoniem. Tu pēc tam palasi crowdfunding un uz jaktām. Pa 15 miljoniem sametās kaut kādi, tur, nezinu, 50 cilvēki, un tad viņš katram tur sadala tos laiks un viss pārējo, saproti? Tas ir tevi... pieredums. Tā, kāpēc par tevi Šleisars jau ir sācis interesēties saimā? Īstenībā, starp cik par šo projektu, mēs esam tikušies ar 6 politiskiem spēkiem, tūlīt ieslēgšu apakaļ sev gaismu, tūlīt tās 1 sekundi. Tā. Ko tu šleperītim pārnodrīji?
Es nezinu, ja godīgi, par ko tu runā. Nu, un tas no tribīnas viņa tas tā frāzīte par 100 miljonu, ka mēs ļaujam 100 miljonus piesaistīt tagad vienam uzņēmējam. Tas nebija par tevi? Man liekas, ka nē. Nē? Okay. Man liekas, ka nē. Labi, tad varbūt tur TikToks uzmeta kūlinu vienkārši. Pameklēšu tūtās. Nu, klausies, normāls laiviņš. Man galvenais bija šodien galvenais laivs paredzēts. Un tur ienāca, tur bija 400 cilvēki. Šitien pie tevīm skatos, te mums tāds 1,2 tūkstoši. Jā. Nē, nu tāpēc, ka šeit ir konstruktīva diskusija. Saproti, tad, kad tu pats viens pats esi un tev tur lido miljonus jautājumu, tu jau uz viņiem tur tā ļa atbildi. Tu jau neatbildi nu, tā kārtīgi līdz galam. Jā, šeit, nu, es tev mēģināju bišķiņ vairāk papurināt, tāpēc arī cilvēkiem bija bišķiņ interesantāk. Un, lai cilvēki katrs pats izvērtē, lai katrs pats skatās, man, klausies, man nav nekādu aizspriedumu. Ja grib, kā saka, ja cilvēki uzticās tev, nekādu kreņķu uz priekšu darbojieties. Es viennozīmīgi varu pateikt tev, ka es šajā projektā toču neiesaistīšos. Jā. Bitcoinā vismaz investējis savā laikā? Es investēju gan Bitcoinā, gan Ether. Es jau tev teicu, mēs ne tikai investējāmies ar rakām arī viņus. Tā kā, bet jā, nu, ar visu to crash tur un visu pārējo tur bija tā kā bija ar to visu. Kas arī starp citu, kriptovalūta ir pamatīgs mīnus. Neatkarīgi no tā, ka es pirmkārt esmu pilnīgi pārliecināts, ka šādā kontekstā kriptovalūta vienkārši nebūs iespējama un izgāzīsies, bet otrs ir tas, ka viņa ir šausmīga staigājoša vērtība, un tu nevar zināt, tu tev tagad tajā maciņā ir 10 tokeni kaut kādi, vai, nu, piemēram, 100 tokeni, vienā brīdī tu pa viņiem var nopirkt 2 palmas, un vienā brīdī tu pa 2000 palmas pa viņām var nopirkt. Nē, mums plāns ir stable coin uztaisīt, un viss. Nu, tātad kādai valūtai piesaistīt, tā kā dolāram? Tu skatīs, visticamāk, jā, dolārs, eiro. Nu, bet te jau sākās, kā tu nesaproti, kā to stablecoins tādā gadījumā. Tev jau vajadzīgs ir segums, lai tev būtu šis stablecoins. Nē, skaties, te bišķīt cita situācija. Tu brauc uz salu, tu, piemēram, nopērc jaunatvijas eiro. Ja? 100 jaunatvijas eiro, nopērc brauc tērē, tajās kafejnīcās, veikaliņos, visur citur. Ja? Mm-hmm. Viss, nu, principā mēs pat plānojam varbūt pat nemainīt viņus atpakaļ, jo neviens tev neprasa tagad ieguldīt 100 štukas, vienkārši tādiem tēriņiem. Tu nevari nemainīt viņus atpakaļ, jo tev tai kafejnīcai ir jāpērk produkti no ārpasaules. Nu, tādā ziņā jā, bet nu, būsim reāli. Klienti brauc, turisti brauc, viņi paņem iegādājās šo stable coin, cik viņi plāno iztērēt un viss. Bet runājot par Jaunlatviju, ir tā, ka mums man aizvakar nu, piezvanīja man pazīstams diezgan ar Ukraiņu saistīts arī Latvijā, Latvijas politiskā spēka politiķis, un viņš man pats uzaicināja uz tikšanos, viņam iepatikās šī ideja, un jā, viņš drīz tiekās pats ar Porošenko šeit taisa Latviju, nu, teiksim, televīziju augšā, un tādiem cilvēkiem interesē, un mūsu tie cilvēki, kas ir piedalījušies Latvijas neatkarības atjaunošanā, arī ir dzirdējuši par šo projektu, un augsts amatpersonas jau, teiksim, viņi ir, nu, ir tie čati, kur visi runā, jā. Tie paši, nu, kas tur nav galīgi 70 gadīgie, jā. Viņi runā čatos, un arī tur cilvēki atbalsta šo te projektu. Neatbalsta jau, teiksim, tādi, nu, kas varbūt netic kaut kādām tādām lietām. Un, nu, būsim godīgi, nu, pasaulē tik daudz jaudīgi projekti ir īstenot, visādi, un, nu, tur, nu, tu pats zini, tur visādas projekts īsteno. Nu, šitais manā skatījumā tas ir kā sarežģīts. Jautājums ir, nu, es teikšu godīgi, man vairāk, laikam, nu, šajā gadījumā bāžu rāda. Mans PR tāda. Nē, nevis PR, bet ticība tam, vai tu esi spējīgs ko tādu izbīdīt. Tā, tieši nu, tā. Kaut vai ņemot, tas nav PR. PR ir public relations, ja. Tā, vai tu esi gana jaudīgs uzņēmējs, vai gana jaudīgs, nu, teiksim tā, komunikātors. Ne, komunikātors tu esi jaudīgs. Nu, tu vālē bez elpas atvilku, kas saka, elpu neatvelkot, ja. Bet
Vai tu prātīsi to, vai tu prastu to visu realizēt? Tas man ir, no es diez vai tev uzticētu savus līdzekļus pārvaldībā, teiksim tā. Pagaidām, es to pateikšu tā. Pagaidām vienkārši ņemot vērā to, kā tu atbildi uz jautājumiem, kurus es tev konkrēti pa tēmu uzdodu. Tas ir baigi salīdzinājums, pieņemsim Šlesers. Šleseram uzdod jautājumu. Viņš, bļēt, tur riņķī apkārt, tur kaut kāds tur lien tā kā tāds, nu zini, tā kā tāds zūtis tur vibrē. Man tādā ziņā ļoti patika šitas te godmanis savā laikā. Lai vai ko tur cilvēki par viņu stāsta, bet viņam uzdeva jautājumu, viņš arī konkrēti pateica. Punkts tāds, mums ir viens variants, mēs ejam tajā virzienā, mums ir otrs variants, mēs ejam tajā virzienā. Tagad to paši jūs pasakat. Kurā virzienā ir labāk? Nu, mēs kā valdība sapratām, ka ejam tajā virzienā. Man ir vienalga, neteiksim, ka pavisam vienalga, bet salīdzinoši padaudz vienalga, jo tik to kā nesēž, man publikā ne tie, kas lielākā daļa brauks, tad varbūt ir nu, kaut kādi 0,5%. Jā? Tā kā a, kāpēc tu tērē laiku TikTokam? Kaudzu? Bet kāpēc tu tērē šo laiku TikTokam? Jo TikToks, nu būsim reāli, nu tu tagad bīdi prožīti pa... Pa 20 miljoniem tu sēdi ar TikTok puikām kaut kādiem te pļāpā. Nu, tu... Jā. Nu redzi, pirmkārt, pateicoties TikTokam, jā, kā zināms, mēs varam normāli kādus projektus vienkārši pacelt saulītē. Tas ir punkts viens. Šodien bija divi raksti Delfos. Protams, visi nomelnojošie divi raksti bija Delfos par Jaunlatviju. Jā. Līdz ar kāpēc Delfs tevi nomelno? Jau tālāk līdz citiem. Redzēji, jā? Es redzēju Delfos vienu rakstu par tevi, jā. Kāpēc Delfi tevi nomelno? Delfi bija divi nomelnojošie raksti. Eka, tev ir arī fāni, te ir bagātais tētis, saka, Ernests labākais. A, ko tam mums viens, pagad mums viens čats rādās, klausies, jā, viens? Tā varētu būt, jā. Jā. Nu jā, Delphi, tu pienāci... Delphi. Jā, Delphi, nu, tu saproti, viņi nekad par mani neko labi nav rakstījuši, nu, tā vienkārši ir, jā. Bet jautājums, kas atbilst, kas neatbilst kaut kādai tur patiesībai, nu? Principā, es varu darīt dajab ko, es taču attaisīju decenta speak decentralizētu sotīklu prototipu, jā. Decent Speak arī uzrakstīja Delphi, Stratkoms uzrakstīja, jā, es vienkārši, un tajā brīdī, kad es viņu attaisīju, tad Stratkoms bija sacelts kājās gaisās, kur cilvēki baidījās no tā, kas tagad būs, kad būs pēkšņi vārda brīvība, un tas tieši bija pirms Covid. Un pēc mēneša, tad citu varbūt sakritība, jā, bet man drausmīgi centās nomelnot, pēc mēneša nodegtā tur Merkeļa 8. Un principā, nu jā, nu, no ķurķa es nevarēju to vadīt, un tad aiztaisījās cietas Decent Speak, un tad tāds miers iestājās pasaulē. Bet es biju tas, kurš jā, uztaisījis tev rakstu vēl, možda kādreiz, nu, tur redzēsim, tur nu, vairāk rakstu tap, kāds es sliktais esmu un tā tālāk. Ja? Bet es jau uztaisīju vienkārši parasti Decent Speak decentralizētu sotīku, kur katrs var izteikties kā TikToks. Pagaid, es... Man jāatvainojas, ka es neesmu nostījies to, tās intervijas ar Kiviču. Bet par ko tevi ielika? Atvainoties par ko tevi... tiesā. Tiesā? Tur es līdz tajā vēl tiksim. Bet par ko tevi iesēdināja? Kas tā bija, kas bija par keisu? Mērķiļa 8. Par mērķiļa 8? Ah, par mērķiļa 8 tevi paņēma. Uz cik ilgu laiku tevi tur aizturēja? 4 mēneši. Uz 4 mēneši. Un pēc tam palaidu ņemot vairāk, ka... Nu, restīvi nevarēja pierādīt neko. Tavu vainu nevarēja pierādīt. Ja, ja... Es izstāstīšu tavam analītiskajam prātam, kāds notika ļoti īsi. Ir tāda dzērāja Birut Horona, kur man tiesāja. Viņa ir viena no korumpētākajām tiesnesēm vispār Rīgā. Viņa tu jau bišķiņ iebrauc ar to tiklīdz tu viņu nosauc par dzērāju, tā man analītika uzreiz tādu kritiku mazlietiņās. Nu, klausies tālāk. Jā. Viņa ir atlaista no Jūrmalas tiesas par dzeršanu, par atrašanos Jūrmalas tiesā dzērumā. Neaiztiec manējās, viss kārtībā. Es saprotu, ka viņa tur stavējā drušku, bet nu, tiesā nevajadzētu tādus redzēt. Bet skaties, viņa ir atlaist no Jūrmalas tiesas par tiesāšanu dzērumā. Viņa Jūrmalas tiesā attaisnoja pedofilu, kurš varoja mazu meiteni 7-gadīgu. Mutē varoja vēl visu kaut ko darīt. Viņa attaisnoja šo pedofilu, kaut vai māte bija dabūjusi ierakstītu pedofilu atzīšanos. Un viņu kaut kā tur beigās izmeta no tās tiesas, pazemināja un aizsūtīja uz Rīgas rajonu tiesu. Viņa mani tiesāja dzērumā. Beigās, kā es noskaidroju, sanāk sekojoši, tas īstais labuma guvējs Merkeļa 8 devās pie Zigurda Bunkas, kas ir Birutas Horonas bijušais darba kolēģis prokurors, vienojās koruptīvā veidā. Zigurds Bunks vienojās ar manu tiesnesi, nu to dzērāja Birutu Horonu.
Un, principā, man ielika uz 2 mēnešiem, un pēc tam ielika vēl uz 2 mēnešiem. Saprot, tur pie, reāli korupcijas schēma apakšā, kā tas viss notikās. Un mani izlaida, mani negribēja pat līdz pirmdienai turēt procesa virzītāja, jo man pirmdien bija tiesa, un viņa nobijās, ka man iedos vēl vienu termiņu, nu, ka cilvēks vienkārši sēž tāpatās tur, uz tāpēc, ka tiesnes tā izlēmus, lai gan man tur 2 stundas pat nebija jāatrodās. Un viņa man izlaida steidzamības kārtā kaut kā ārā piektdien, lai gan es pateišu godīgs gribēju iet ārā pirmdien, man tur normāli čomi, mēs sēdējām, ja, viss tur viens grāmatvedis bija, nu, zolīdi cilvēki, nav tā, ka visiem liekas, ka tur ķurķi, nu, tur drausmīgi kādi cilvēki, un saprot, man izlaida piektdienā, tur tā viss tā lieta, tas viss šuri muri, ja, nu, tu jau pats saprot, ko var man inkriminēt, ja tev nepieder tas dzīvoklis, ja tu neesi labumu guvējis firmā un tā tālāk. Mhm. Nu, tevi tur pasmērēja diezgan, tas pats tur tas nekā personīgi, vai kas viņš tur tas raidījums? Aizliegtais paņēmiens, es to bojāru un necēju satiku. Jā, sorry, es redzēju tev to. Es redzēju tev to. Es viņu satiku, jā, es viņam prasu. Tās bailes jau varbūt jūs neredzējāt TikTokā, jā, bet es arī, es viņam sākumā paskatījos acīs, redzu, ka viņš nenormāli pārbijies ir, viņš zin, ko savārīs. Un es to skatienu novērst, es negribēju, lai viņš tur baidās, es vienkārši gribēju, lai viņš atbild uz jautājumiem, bet to enerģiju tu var sajust, ka cilvēks ir reāli nobijies, viņš pēc tam zvanīja, nu, zin tā, pēc, es varbūt tā nav taisnība, ja? Bet, nu, piezvanīja visiem, ja, jo viņš saprot, iedomājas Ernests Triest, par, pateicoties, kuram viņš daļēja, nu, es sēdēju tos 4 mēnešus, ja. Mhm. Nu, rēģini, viņš man satik, nu, viņš bija bišķīt nobijies, ja, nu, ne bišķīt, viņš diezgan, ja, jo viņš jau saprot, ka... Cik tev ir augums? Kaudzu? Cik tev ir augums? 1,91 m. Jā, nu skaidrs. Ar papēdiem 1,94 m kaut kur. Ražens puika, nu. Droši vien, ka tu ar savu fizioloģiju vien vari dažu labu tur piesiet pie sienas vien pies, kā saka, piespiest. Shit happens sometimes. Jā, bet tajā brīdī, ja tu veic ar bailēm, vai, nu, vai tu no viņa dabū objektīvu un pareizu, kā lai saka, nu, vērtējumu, ja tu ej ar mērķi viņu iebiedēt, nu, ne ar mērķi, bet, nu, de facto sanāca, ka tu viņu tur sabiedēji to nabagu stūri iespiedu, nu, viņš, protams, ka tur, zini kā, tagad Krievijā arī visus, kur tur intervēja, visi saka, nu, paģeržoju un aiziet, jā, no, bet negribu runāt, jā, nu, tāpēc, ka baidās, jā, varbūt, ja tu pie, ar viņu piesēstu pie, tā kā ar mani tagad aprunātos, varbūt viņš bišķi savādāk ar tevi tur atbildēt uz tiem jautājumiem. Viņš izstāstīt viss, kā bija, varbūt jā, un varbūt, kad tev, varbūt, kad viņam nepatika, varbūt tev nepatika, kā bija, kas to lai zina. Šīs ir jaunākā tāda motīšanas metode, ko atklāja viens vārds zinātnieks, kad vislabāk izvilināt informāciju, nevis spīdzinot, bet vienkārši apsēžoties un jauki parunājot. Tieši tā, tā kā mēs to bišķiņ daram. Nu, labi, sākums mums tur mazāk jauks bija. Es tur bišķi paklupu tev krāgā, bet tiem kurā gadījumā es šajā Jaunlatvijas kontekstā piedod nu, skams, veco zēnu, bet mani tu nepārliecinās par to, ka tu esi balts un pūkains visā tajā pasākumā. Nu, veču, tev jau kā kripto čekam tomēr vajadzēja šito atbalstīt, jo citi kripto čaļi, kas ir anarka pulko, piemēram, jā, jā. No kuru man arī es sarunājos ar veidotājiem, tas tāds nopietns. Esi dzirdējis kaut ko pa anarka pulko? Nē. Nu, anarka pulko, tur starp citu man baigi sakrīt kārts, kad, jā, un mani sazinājās, un tas ir Davosa, kur salido globālisti, un ir anarka pulko, kur salido antiglobālisti, tur salido viss aiks, viss, kas arī maino kripto visu, ja, un viņu komūna jau sāk atbalstīt mūsu šo te pasākumu, jo viņi saprot, ka tas nav sarežģīt, mēs cīnāmies pret šo noziedzīgo sistēmu, būsim godīgi, viņi tādi ir. Jā, tu varbūt, ja baigi neizliec un neko tādu baigo netaisi dzīvē, nu tur kaut kāds sotīgs, kas var ietekmēt nenormāli šīs te varas kaut kādas gaitas, jā, tad jā, tad varbūt, nu tavā gadījumā viss jau tur neviens jau nepiesiesies, bet nu manā gadījumā es... Nu, nē, man arī pietiek jau. Es tev pilnībā piekrītu tam tai premisei, ka kaut kādas ūdbriest. Respektīvi, ka es gan nezinu, es neesmu antiglobālists, viennozīmīgi, nē. Es bišķiņ saprotu, ka tā pasaule griežas, bet nu, respektīvi, ko nozīmē antiglobālists? Reku, mēs varam pastīties piemēru, Krievija ir tagad ir antiglobālisma, nu, teiksim tā, upurs. Tikko kā Krievija atgrieza no visa, nu, būsim reāli no tāda, no mūsdienīgās pasaules. Respektīvi,
Ja tu saproti, ko nozīmē globālisms? Globālisms tas ir nu, teiksim tā, brīva preču un pakalpojumu pārvietošanās un cilvēku pārvietošanās pasaulē. Tas ir tas mērķis ķipa globālismam. Nu, ka mēs varam visi brīvi pārvietoties, kur vēlamies, mūsu idejas var pārvietoties, kā vēlās, caur vai nu dabā vai caur internetu, jā, respektīvi ar dažādiem šiem te paņēmieniem. Nu, un tāpatās arī preces un pakalpojumi. Tiklīdz mēs atslēdzamies no globālās pasaules, nu, mums tālu nav jāmeklē. Pasties, kas notiekās ar Krieviju. Ko nozīmē, iedomājies, ja tagad aiziet no Krievijas pilnīgi visi, kaut vai mobilā telefona ražotāji. Nu, izspēlēsim tādu scenāriju. Kas Krievijā notiek? Es atceros, Krievijā bija tur tā Krievu tā vien tā propagandista, tā debīlā, tā, nu, vistrakākā no viņām visām. Viņi vēl tur tā baigi, tur tā, zinu, uzpūsta krūti. A što mi to pī? Telefonu nevaram uztaisīt. Tad es tā sāku pie sevis padomāt. Ok, labi, a kas tev ir vajadzīgs, lai telefonu uzbūvētu? Tev ir vajadzīgs moderns procesors. Lai uztaisītu modernu procesoru, tev ir vajadzīgs procesoru ražojumā mašīna. Procesoru ražojumā mašīna taisa tikai viena kompānija pasaulē. Viņiem headquarteri atrodas, starp citu, Eindhovenā, Nīderlandē, es tur dzīvoju. Es pat zinu dažus, kas tur strādāja. Tur cilvēciņi halātiņos strādā. Lai izstrādātu moderna procesoru ražojumā mašīna, kas patiesībā ir printers, kas ar gaisu un printē tos procesoriņus. Viņi ir strādājuši pie tā zinātniskā, tur es nezinu, gadiem un ieguldījuši tur miljardus. Tagad, lai priekš viena Krievijas tirgus, kur ir, nu jau droši vien kaut kādi tur 150 miljoni vairs tikai dzīvo, no kuriem es ticamāk mobiļņi, kur atļauties trešdaļu vai pusi pieņemsim, jā? Nu, modernu. Lai priekš tāda viena maza tirgu tagad ieguldītu tādus līdzekļus, resursus un laiku, lai tikai uztaisītu vienu mašīnu, kas ražo procesorus, un tas ir tikai viens procesors. Tu vēl tev ir Bluetooth čipi, kas ir sava atsevišķa zināšana, baterijas, kas ir gājušas uz priekšu, šitie te monitori, nu, respektīvi, ekrāni. Vispārējais ražošanas mehānikas, tas ir tikai viens sūda telefons. Bet tu jauc lietas. Lai vienu šādu telefonu saražot, lai vienu šādu telefonu uzražot, ar kuriem mēs tagad runājam, ir vajadzīgs globāls tirgus. Tev ir vajadzīgs globāls tirgus? Nu, būsim godīgi, Krievija nevis 60 miljoni. Ķīna, Indija, viss, Brikt valstis un tā tālāk. Bet klausies, ko es gribu pateikt? Vienkārši tas šovakar beidzam, jo mēs paliekam garlaicīgi cilvēku mūk projām. Es varbūt fiksi atbildu jautājumu, kam pieder salā, viņa pieder miljardierim, amerikāņu miljardierim. Tad tur Linda rakstīja, kad man Ernests sāk pārsīkt, bet es sūdu nepirkšu. Labi, katrā ziņā, Linda, paldies tev. Man arī tūlīt bateriju jāsāk lādēt. Nu, ko parunājām šodien, jā, nu, žēl, ka tev tur liekas, ka neiespējami ir kādu samesties nopirkt šo salu, jā, jo man kā cilvēkam, kurš strādā ar īpašumiem, ir darījis to daudz gadus, man tur vispār nekas neiespējams neliekas. Nu, ok. Lai tev veicās dzīvē, bet šajā gadījumā es teikšu, ja šis prodžīts tev tiešām izdodas, tad lai tev veicās, un es ļoti atvainojos, ka es tev tik smagi kritizējis, bet es domāju, ka tas bija vajadzīgs. Un ja tev izdosies, kas to zina, varbūt es pat pats nopirkšu no tevis kādu zemes gabalu, pēc tam jau pat dārgo cenu. Nekādu kreņķu. Tā kā tā. Labi, Ernests. Paldies, ka atnāc. Labu nakti. Un bija interesants. Davai, čau. Vai ne? Davai. Davai. Nu, reka, papļāpājām. Varam uzlikt apakaļ muzonu. Jesus. Tas bija tāds jaudīgs pasākums.